aizkavējās teritorijas attīstības komitejas sēdi, ja, bet nu, jautājumi gana nopietni un prasa diskusijas un tam līdzīgi, ja, bet neskatoties to, mēs varam šodien tā kā sākt arī finanšu komitejas un finanšu komitejas darba kārtībā mums ir 41 darba kārtības jautājums ir, vai kolēģiem ir kaut kas, kādi priekšlikumi ja, par šīs dienas darba kārtību. Ja mums nekādi priekšlikumi nav, tad ir lūgums balsot par finanšu komitejas 20. Marta. Māri, priekšlikums izņemt laukā ir jautājumi par šo, te, nu, kas palika neizskatīts tātad teritorijas attīstības komitejā par šo te Puikulas iestāžu jautājumu. Tautas nams un centrs. Kurš tas pēc kārtas jautājums ir? Nu, droši vien, ka pēdējais, es nezinu, paskaties. Puikulas tautas nama likvidāciju un brīvzenību pagasts kopienas centra nolikuma apstiprināšana. To jautājumu izņemt laukā. Nu, viņš nav izrunāts. Rītā mēs turpināsim runāt. Andrei, bet lēms, viņš nemaz nav iekļauts darba kārtībā. Kā mēs varam izņemt jautājumu, kurš nemaz nav iekļauts? Ok, nu ok, ja viņš nav, tad es noņemšu. Nu, es jau tā meklēju un nevarēju atrast. Nu, labi. Tā, vai kādi citi priekšlikumi ir vēl? Ja nav, tad lūgums ir balsot par šīs dienas komitejas darba kārtību. Tad ar sešām balsīm par, lēmums ir pieņemts vienbalsīgi. Otrais darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības domas aizstāvēšanu noteikumu Limbažu novada pašvaldības aģentūras lauta nolikums nodošana sabiedrības viedokļu noskaidrošanai. Tātad šis darba kārtības jautājums gan skatīs izglītības kultūras sporta jautājumu komitejā, gan teritorijas attīstības komitejas sēdē tik skatīts, ja? Vai deputātiem ir arī vēl nepieciešams ziņojums. Laikam man šobrīd vēl vairāk šis jautājums ir Aigaram. Jo man šķiet, varbūt, ka es kļūdos, bet vai vakarā... Nu, ja viņš bija izglītības komitejā skatīts, tad es tur biju. Viņš bija skatīts izglītības, un es saku, gan izglītības komitejā, gan šajā, ja, tur ir. Varbūt, tad, lai tomēr būtu, varbūt, Ilze, tad to būtiskāko dara lūdzu zinām, ja, kas tas ir tas būtiskākās lietas, ja, lai tomēr arī Aigars zināt un tam līdzīgi, ja, lūdzu, Ilze. Jā, labdien, tātad mums uz ekrāna ir uzlikta šī brīža Limbažu novada pašvaldības aģentūras lauta struktūra, kur sastāv no tādiem trijiem lielām sadaļām. Viena ir turisms, viena ir uzņēmējdarbība un tad ir Limbažu novada publisko ūdeņu apsaimniekošana, ar ko nodarbojās Alda. Un šobrīd šīs te izmaiņas saistošajos noteikumos ir saistītas ar to, kā ir priekšlikums pārvietot uzņēmēju darbību, ar kuru līdz šim nodarbojās Alojas uzņēmēju darbības atbalsts centrs, Salacgrīvas uzņēmēju darbības atbalsts centrs Bāka un Limbažu uzņēmēju darbības sociālās uzņēmēju darbības centrs Hanze speciālisti, kas kopumā šobrīd ir trīs cilvēki, kas šīs te funkcijas pirmkārt atdalīt Alojas uzņēmēju darbības atbalsts centru un nodot to Alojas apvienības pārvaldei, jo šobrīd līdz šim, no kopš 2022. Gada 1. Janvāra, pašvaldības aģentūra Lauta nodarbojās arī ar šo te Alojas salas centra apsaimniekošanu, arī ar visu šo te kultūras dzīves organizēšanu, bet ja tiek tikai tikai fokus vērsts uz uzņēmēju darbību, tad ir pietiekami ar diviem uzņēmēju darbības speciālistiem un
pārrunājot ar Limžu nodomas priekšsēdētāju, ir tapis šis priekšlikums, ka uzņēmē darbība tiek pievienota Limbažu novada pašvaldībai daļēji attīstības nodaļā viens speciālists pie centrālās pārvaldes. Un, ja no rīta komitejās arī ziņoja par tiem galvenajiem darbiem, ar kuriem šobrīd nodarbojās uzņēmē darbības speciālisti, ja ir nepieciešams, varu arī šobrīd to pieziņot klāt. Bet, nu jā, tā būtība ir tāda, ka tiek izņemta tā sadaļa, kas ir konkrēta ar uzņēmē darbību. Tur ir gan granti, gan uzņēmē konsultatīvā padome, gan konsultācijas uzņēmējiem. Tas, kas paliek, tie ir turisma uzņēmēji, šīta turisma uzņēmē darbība un arī radīts Limbažu novadā zīmos, kas ir tikko sākts ieviest, jo ir izstrādāts pagājušā gada nogalē, līdzīgi kā arī Visit Limbaži, kas ir Limbažu novada pašvaldības zīmola apakšzīmols. Tas ir tā ļoti vispārīgi, bet varu arī vēl konkrētāk gan par šiem te jā, uzdevumiem, kas tiek veikti, gan vēl ir kādi jautājumi atbildēšu. Paldies! Jā, ja droši, ja ir kādi jautājumi, tad... Jā, jā, šis izglītības komitē viņš netika skatīts, jā, tāpēc man likās, ka es viņu tādu nebija. Bet tā būtība ir tāda, ka vienkārši būtībā viņš šīs te trīs sadaļas tiek izņemts ārā no lautas, jā, un tad aiziet uz apvienību pārvaldes. Nu, tā tas es saprotu, bet tās darbības un tās funkcijas tur nekas nesamazinās, tur nemainās, tur nav nekādu bažu par to. Nu, uzņēmē darbības jomā ir tās funkcijas nemainās, vienkārši tiek nodotas tad tikai pašvaldībai un paralojas šo te uzņēmē darbības atbalsts centru Salva. Tur šobrīd salā no aģentūras darbojās divi cilvēki ir salas vadītājs, kas daļai ir arī uzņēmē darbības speciālisti, bet ikdienā nodrošina visu salas gan saimnieciskās dzīves organizēšanu, gan arī dažādus kultūras pasākums, kas ir vietējai kopienai. Gan arī otrs darbinieks ir apkopējs sētnieks, tad tie tiek, viens tiek pārvirzīts uz Alojas apvienības pārvaldi kopā ar ēku un otrs uz Limbažu novada pašvaldības attīstības nodaļu vai centrālo pārvaldi. Un salā darbojās arī biblioteka par to, kā turpmāk tad šis te pakalpojums tiek nodrošināts, jo biblioteka nebija aģentūras struktūrā iekšā. Un Hanza Limbažos, tātad uzņēmē darbības speciālists pāriet pie novada, bet aģentūra tā kā ikdienā darbojās šajā tēkā, tad nākā mēs, mums arī priekšlikums sestošajos noteikumus arī juridisku adresi mainīt uz Burtnieku ielu 2. Jo šeit darbojās tātad gan lauta, gan arī lauta struktūra vienība, kas ir ALDA. Un Salacvijas uzņēmē darbības atbalsts centrā Vāka bija tā, ka bija viens uzņēmē darbības speciālists, kurš veica darbā attiecības kopš šī gada 1. Februāra. Un tā rezultātā arī mēs tikāmies ar pašvaldības vadītājiem, pārrunājām šo te skatu, kādā veidā tad turpmāk organizēt darbību, jo, ja paliek tā, kā līdz šim, kad arī ir šī te sala ar visām šīm te kultūras un ēpas pāraudzības lietām, tad noteikti būtu nepieciešams vēl papildus resursus, jo, bet ja fokus ir tikai uz uzņēmē darbību, tad varētu arī ar šiem te diviem speciālistiem būt šobrīd pietiekami. Jā, kolēģi, vai ir vēl kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, tad lūgums balsot. Vai varētu Aldis nobalsot?
Jā, labi, tad es slēdzu balsojumu un 5 deputāti nobalso par, līdz ar to lēmums ir pieņemts. Trešais darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības domas saistošo notikumu grozījums Limbažu novada domas 21. Gada 28. Oktobra saistošajos noteikumos numurs 16 par sociālās palīdzības pabalstiem Limbažu novada apstiprināšanu. Vārdu ziņojumu Ilzei Rubenei. Lūdzu, Ilze. Es jau sapratu. Tā kā Ilze Rubene ir šajā brīdī atvainājumā, bet savukārt viņa ir namei sistēmā ielikušo ziņojumu, viņa laikam pēc inerces ir uzrakstījis savu vārdu uz vārdu, atļaujiet ziņot man, kā vadītājs vietniece, Janai Beķerei. Jā, lūdzu. Jā, un ziņojums ir sekojošs, ka tika iepriekšējā domas sēdē tika apstiprināt saistošo noteikumu projekts, kas tika nodots sabiedrības apspriešanai no 15. Februāra līdz 4. Martam. Sabiedriskajā apspriešanā netika saņemts neviens ieteikums un viedoklis, un līdz ar to šā mēneša sociālo veselības jautājumu komitejas sēdē ir nobalsots un lūgums arī nobalsot finanšu komitejas sēdē un virzīt uz domas sēdi par šo noteikumu par šiem grozījumiem apstiprināšanu. Paldies, ziņotāji, vai mums kaut ko var piebilst vai kas sakāms arī komitejas vadītājiem Rudolfam? Nē, man vairs nekas piebilstams nav. Vakar komitejā skatījām un atbalstījām. Paldies, Rudolf. Vai deputātiem ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad lūgums balsot. Ar 6 balsīm par lēmums pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības iekšējo noteikumu par kārtību, kādā Limbažu novada pašvaldība organizē samaksas atgūšanu no vecākiem par ārpus ģimenes aprūpes pakalpojumu apstiprināšanu. Vārdu ziņojumam Janai. Lūdzu, Jana. Jā, tāpat kā iepriekšējais lēmuma projekts, tā arī šis jau izskatīts ir sociālās veselības komitejas sēdē. Šie ir pašvaldības iekšējie noteikumi, ja kādā veidā varēs vecākiem, kuru bērni ir ievietot ārpus ģimenes aprūpes iestādē vai arī audžu ģimenē, kā no viņiem ministra kabineta noteikumos noteiktajā kārtībā un bērnu tiesību aizsardzības likumā noteiktajā kārtībā, kā piedzīt šos maksājumus par bērnu uzturēšanos šajos pakalpojumu sniegšanas vietās. Sociālās un veselības komitejā izvērstās diskusija par noteikumu 9. Punktu un 14. Punktu. 9. Punkts runā par to, kādā termiņā vecākiem, kuriem būs izveidojies šis parāds pret pašvaldību, ja viņi sākotnē, kad viņiem tiks pieprasīta šī atmaksa par pakalpojumu, viņi nebūs reaģējuši laicīgi, cik ilgā laikā, kādā termiņā viņiem sniegt šo atgādinājumu. Deputāti izteica priekšlikumu par to, ka to vajadzētu pusgadu laikā, iestrādāts noteikumos bija līdz kalendārā gada beigām. Pēc sēdes sazinājos ar juristu, pirms tam arī izskatīju arī ministra kabineta noteikumus. Un tajos bija teikt šajos ministra kabineta noteikumu par ārpus ģimenes aprūpes pakalpojumu samaksas kārtību. Tur ir minēts 11. Punktā
par to, ka ir kalendārā gada laikā jāpieprasa, kā saka, jāizsaka šis atgādinājums ģimenei tādā veidā, nu, ka tas ir labvēlīgāks nosacījums šiem bērnu vecākiem, ja, ka viņiem nav īsā termiņā jānomaksā šis parāds, bet ir dots garāks termiņš. Līdz ar to šī 9. Punktā šis termiņš nav maināms. Savukārt 14. Punktā, kur deputāti lūdz, kā saka, minēt izņēmumu gadījumus nu, konkrētāk. Tas ir šie izņēmumu gadījumi, kad samaks par ārpus ģimenes pakalpojumu nav jāpiedzen pašvaldībai. Tur savukārt tika veikta izmaiņa šo noteikumu otrajā punktā un tika papildināts šis otrais punkts ar atsauci uz bērnu tiesību aizsardzības likuma 30. Panta trešo daļu, kas nosaka, kur ir jau noteikti šie izņēmumi gadījumi, kuros vecāki atbrīvot no samaksas par pakalpojumu. Ja, iepriekšējā šajā projektā nebija šī atsauce. Minē, tagad viņi ir iestrādāti. Vairāk man nebūs to komentēt. Jā, paldies ziņotājai. Vai kolēģim ir jautājumi? Vai kādi komentāri? Rudolf, lūdzu. Jā, man ir jautājums par to 9. Punktu. Kā tad šobrīd sanāk? Labi, vecāki var samaksāt gada laikā, bet šajā 9. Punktā jau mēs runājam par to atskaites nosūtīšanu sociālajam dienestam no finanšu un ekonomikas nodaļas puses par parādniekiem. Nu, piemēram, viens vecāks tagad būs, vieniem tas termiņš būs, no kuras būs jāsāk maksāt, vai arī, nu, piemēram, tur par janvāri, februāri vecākiem būs jāmaksā, nākamajiem būs par novembri, decembri kādam citam, ja, bet tas saraksts tiks aktualizēts, parādnieku saraksts tiks aktualizēts gada beigās. Nu, vai tad mums šis punkts strādā vienlīdzīgi tā kā uz abiem šiem gadījumiem? Nu, iekšē jau šo paziņojumu, protams, mums sociālām dienestam to var, kā saka, var sniegt, bet nu, tā būtība jau šiem punktam ir tāda, kad mēs nosūtam to paziņojumu tiem vecākiem. Nē, Jāna, man liekas, tas, ko Rudolfs prasīja, varbūt, ka vienā gadījumā ir tā, ka viņam jānorēķinās 3 mēnešu laikā, nu, piemēram, ja viņš tur septembrī, nu, tur līdz gada beigām, bet citā gadījumā, ja viņam ir jāmaksā par to novembri, decembri, kā Rudolfs teica, tad viņam iznāk viss nākamais kalendārais gads 12 mēnešu griezumā. Vai Rudolf tā tu arī to bija domājis, vai bišķi savādāk? Jā, tā es arī domāju, plus vēl mani tad musina tas punkts, kur tomēr jau tāpat, ka tiem vecākiem to, tā, kur tas palika tagad, bet sociālais dienas tomēr to rēķinu, ja tad piestāda mēnesi pēc šī pakalpojuma jau uzsākšanas. Nu, jā, par to rēķinu tur nav, jā, to šo rēķinu jau arī izraksta savlaicīgi. Nu, bet tad tas nozīmē, ka viņš tāpat var gada laikā viņu samaksāt, jo tas 9. Punkts jau runā tikai par to parādnieku sarakstu. Tur, kurā vietā mums tiek atrunāts tas, ka viņš var gada laikā maksāt? Lūdzu, Dita. Viņam pēc šī paziņojuma. Jāna, varbūt Dita nokomentēs, ka no jurista. Skatu punkti. Vien. Tātad pirmkārt sociālais dienas pieņem lēmumu, un šajā lēmumā ir ietverts termiņš, kādā jāsamaksāja ikmēnešu maksājums. Pirmkārt vecākam ir pienākums veikt maksājums katrā mēnesī, un tas 9. Punkts attiecās uz tiem gadījumiem, kad kalendārā gada beigās tiek konstatēts, ka ir izveidojies parāds, un tad nosūta šo atgādinājumu par parādu.
Vai es atbildēju uz jautājumu? Jā, un paldies, Dita, un tieši tā es arī vakar to biju sapratis komitejā, tāpēc arī mans tas priekšlikums par to 9. Punktu bija, ka to parādnieku sarakstu mēs aktualizējam reizi pusgadā, nevis reizi gadā. Man tas likās loģiski, jo tieši tā viņiem jau jāmaksā ir tāpat katru mēnesi, un tad vienkārši, lai tas parāds, nu, viņi neseņem to atkal to atgādinājumu, ja, par to parādu tikai gada beigās, bet ka tomēr mēs no pašvaldības puses to aktualizējam jau reizi pusgadā vismaz. Tāpēc es tagad nesaprotu vienkārši no tā, ko Jana lasīja tur ministru kabineta noteikumos ar juristu kopā, ko jūs esat vienojušies, ka man liekas, ka tās ir nu, divas tā kā dažādas lietas. Tātad, kaut arī noteikumos nav atrunāts, ka reizi pusgadā tiek aktualizēts šis parādnieks saraksts un nosūtīts paziņojums, to var darīt arī biežāk. Šie ministra kabineta noteikumi, kuros ir iekļautā norma, ka gada beigās tiek aktualizēts saraksts, tas ir saistīts ar parāda piedziņas procedūru. Konkrēti vecākam tiek nosūtīts paziņojums, ja viņš šajā termiņā parādu nesamaksā, tad tiek izdots brīdinājums, un pēc tam ir izpildrīkojums, kuru iesniedz tiesu izpildītājam izpildē. Tas ir saistīts ar šo piedziņas procesu, bet neatkarīgi no tā arī reizi pusgadā var sagatavot informāciju par parādiem un nosūtīt atgādinājumus tiem vecākiem, kuri nav veikuši samaksu. Bet tas nebūtu atrunājums šajos noteikumos, jo šie noteikumi detalizētāk reglamentē kārtību tīri saistībā ar tiem jautājumiem, kā tiek līdz tai parādu piedziņai konkrēti izpildu rīkojumam. Jā, paldies. Vai Rudolf saņēma atbildi no juridiskā viedokļa? Jā, paldies, Dita. Tātad, ja deputātiem vairāk nav jautājumi, tad ir lūgums balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Ar 6 balsīm par lēmums pieņemts vienbalsīgi. 5. Darba kārtības jautājums. Par Limbažu novada pašvaldības iekšējo noteikumu par Limbažu novada pašvaldības dibināto izglītības iestāžu pedagogu mācību izdevumu kompensēšanas kārtību no pašvaldības budžeta apstiprināšana. Vārds ziņojumam Līgai. Lūdzu, Līga. Labdien. Lūdzu atbalstīt iekšējo noteikumu apstiprināšanu par Limbažu novada pašvaldības dibināto izglītības iestāžu pedagogu mācību izdevumu kompensēšanas kārtību no pašvaldības budžeta. Šobrīd problemātika aktualizēja sakarā ar pedagogu vidējo vecumu, kas ir aptuveni virs 57%, kā arī ar atbalsta speciālistu un mācību priekšmetu pedagogu trūkumu. Līdz šim no 22. Līdz 23. Gadam ir atbalstīts 21 jaunais pedagogs, 10 jau ir beiguši augstākās izglītības iestādes, 24. Gadā ir paredzēts finansējums 5000. Liels atspaids ir arī no valsts, jo valsts šobrīd finansē gan sākuma izglītības skolotājus, gan angļu valodas skolotājus, un mēs ceram, ka ar šo finansējumu pietiks. Bet lēmums projekts ir tātad par šo te kompensēšanas kārtību noteikšanu, kas nosaka, ka 50% finansē no studiju maksas. Ir mainīts nosaukums, līdz ar to nācās mainīt arī visus iekšējos noteikumus, nevis veidot grozījumus. Lūdzu apstiprināt šo lēmumu projektu un virzīt uz domas sēdi. Paldies. Līga, man ir tāds precizējis jautājums par attiecībā par 57%. Runa bija par to pedagogu vecumu. Es tā kā īsti kaut kā nesavēlku procentus ar gadiem, vai kā tur bija domāts? Atbilstoši izglītības stratēģijai 23. 27. Gads pedagogu vidējais vecums ir 49,6 gadi. 57% ir virs vidējā vecuma, pirmskolas izglītības iestādēs šādu pedagogu ir 49%, pamat izglītības iestādēs 66%. Paldies, tagad bija ļoti labi saprotams, jo pirmajā brīdī es tā kā īsto vecumā procentu nesasaistīju. Kolēģi, vai ir jautājumi?
Ja jautājumu nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmums pieņems vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par projektu konkursu Limbažu novada vēsturisko ēku fasāžu atjaunošanu 2024 nolikuma vērtēšanas komisijas un balvu fonda apstiprināšana. Teritorijas attīstības komitejā mēs šo jautājumu skatījām, ja tikai vienojamies tā, ka tas nebūs balvu fonds, bet tas būs pašvaldības līdzfinansējums. Līdzfinansējums varbūt bija arī diskusijas, varbūt īsi un konkrēti rasa noziņo. Jā, nu centīšos tā īsi. Tātad pašvaldības budžetā jau ir piešķirts 10 000 eiro tieši vēsturisko ēku pasāžu atjaunošanai šajā gadā. Un kas ir nācis no jauna klāt, mūsu komisijas sastāvā ir nelielas izmaiņas, ir aizgājis ainav arhitekta pārtraukus darbtiesiskās attiecības Salacgrīvas apvienības pārvaldē, un viņas vietā šobrīd būs Salacgrīvas apvienības pārvaldes vadītājs. Un ja komisija apstiprinās un lēmumu projektu virzīs uz domu sēdi, tad un fasāžu atjaunošanas konkursu varētu notikt jau no 2. aprīļa līdz 30. aprīlim būtu jau iespējams pieteikums mums iesniegt pašvaldībā. Un iepriekšējā teritorijas attīstības komiteja bija jautājums par to, kā tad tiks izvērtēti šie projekti konkursi. Un nu, tā tad nolikumā 27. punkts konkrēti jau uzskaita tos vērtēšanas kritērijus. Tur viņi ir vairāki, sākot ar ēkas gadu, kad tika celta, līdz ar to, vai ir kultūras piemineklis vai nav, un ja ir, tad kādas nozīmes valsts vai vietējās nozīmes vai reģionālās nozīmes, un tad jau tie punkti konkrēti saskaitot kopā, mēs jau skaidri redzam, kurš tad izvirzās varbūt projekts tā kā vadībā. Un tāpēc es lūdzu komisijas locekļus apstiprināt gan nolikumu, gan komisijas sastāvu un virzīt lēmumu projektu uz domas sēdi. Paldies, Rasa. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ne, man tā, ka Māri bija. Skaidrs, jā, es neredzēju, jā, un tad citā. Vai mums tā, ka nebija saruna, ka pa 500 000, bet ja tie 3 300, kā tik maz summa, vai nebija runa budžeta pieņemot, ka vien projektu būs 5 000, vai es kaut ko nepareizi jauc? Nu, man liekas, ka bija tikai 10 000, ko mēs varam atvēlēt, un tas iznāk. Tas iznāk tikai diviem projektiem. Nu, bet 3300, es domāju... Nu, tad ir trīs projekti. 3-4 varbūt, jā, līdz 3000. Nē, nu, tur ir tā diskusija, ir, jā, nu, labi. Tev tā kā priekšu, nu, būtu tie 5000, vai? Nē, nu, es vienkārši, nu, varbūt, varbūt, ka mēs vienkārši līdz domas sēdē pārdomājam, un tad to summu jau mēs varam izdarīt arī tajā domas sēdē izmainīt, jā, bet, nu, vairāk jau gribētos, lai vairāk tie... dabūt tie atbalstu. Tā bija, bet... Jā. Es jau varēju to tikai 3300, man izklausās, nu, tik maz tā summa, ka varbūt... No, jā, bet, man liekas, ka mēs sākotnēji bija pat, kad Limbažu pilsētā bija, man liekas, vienu momentu, vai nebija kaut kādi 1500 vai kaut kā tā, lai tās fasādes kaut kādā veidā, nu, sniegtu atbalstu. Jā, labi, tas ir, jā, pārdomas, vēl pārdomām par summas lielumu, bet vai vēl par... Naudiņi ir tik, cik mums ir, diemžēl, šogad vairāk nevaram atļauties. Bija 50 000, šogad 10. Mums jau bija priekšlikums vispār šogad konkurs nerīkot, bet priekšēdētājs teica vienalga, nedrīkst pārtraukt, un kaut tad 10, vismaz 3 objekti tiks sakāt. Jā, labi. Paldies, Agri, par komentāru. Vai vēl kāds vēlās kaut ko izteikties? Man vienkārši tad jāatvainojas, ja kāds tiešām ir tajā nākamajā lapā bez tā foto, tad droši runājat, ja, un sakiet, ka jūs gribat kaut ko teikt. Bet labi, turpinam balsojumu. Tātad sešām balsīm par lēmumus pieņems vienbalsīgi. 7. darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības konkursu atbalsts komercdarbības uzsākšanai Limbažu novadā nolikuma apstiprināšanu. Vārds ziņojumam Sabīnei. Lūdzu, Sabīne. Labdien. Ir sagatavots lēmuma projekts par
nolikumā virzīšana uz Finanšu ministriju, kur ir Komercdarbības atbalsta uzraudzības institūcija, un šis te nolikums ir sagatavots uz iepriekšējā nolikuma bāzes, un tur ir veikts izmaiņas, ko var redzēt, kas ir marķēts ar dzelteno krāsu. Un tātad šo nolikumu projektu ir nepieciešams apstiprināt, lai iesniegt Finanšu ministrijā, un pēc tam atkārtot atkal viņš tiks virzīts uz komiteju, un pēc tam attiecīgi uz domas sēdi apstiprināšanai, lai varētu šo konkursu izsludināt. Konkurss ir ikgadējs, tas notiek katru gadu, kas plānots ir arī organizēt šogad. Varbūt par tādām svarīgākajām lietām, kas var izvērst arī diskusiju, kas ir plānots mainīt šajā nolikumā. Šeit gan nav vēl tas ierakstīts nolikumā, bet ir jautājums par to, līdz šim konkursā varēja piedalīties fiziskas personas, bet jautājums ir par to, vai varbūt mums arī atļaut piedalīties jau esošiem uzņēmumiem, kas īsti nedarbojās, kas varbūt ir piereģistrēti tikai, un līdz ar to viņi nevar piedalīties šajā konkursā, kaut gan faktiski tā uzņēmējdarbība jau realitātē nav uzsākta. Tad, jā, mums vēl bija diskusija par to, kad vai nevajadzētu iekļaut nolikumā to, ka šajā konkursā nedrīkst piedalīties pašvaldības darbinieku un domas deputāti. Tad tur arī par konkursu vērtēšanas komisiju ir daži precizējoši noteikumi, un arī tika nolikumā iekļauts punkts par to, ka šim pašu finansējumam ir jābūt 10% iepriekš, tas bija tikai atrodams pielikumā, bet attiecībā uz šo mēs domājam par to, kā tad pārbaudīt to, vai šis līdzfinansējums ir tiešām pielikts no savas puses klāt īstenojot projektu, un tad arī tika tāds punkts izstrādāts, ka pielikumā tātad šim tu pašu finansējumu apmērs, kas ir norādīts projekta pieteikumā, viņš ir jāizlieto arī proporcionāli projekta finansējumu izlietojumam. Tātad pirmajā daļā izlietojot 60% projekta finansējumu, mēs paredzam to, ka šim konkursu iesniedzējumu tātad ir jāizmanto arī 60% no paredzētā pašu finansējumu. Un tad attiecīgi arī otrajā daļā ir jāizlieto 40% projekta finansējums un arī 40% pašu finansējums. Un arī tiek paredzēts, ka ja šis pašu finansējums netiek izmantots vai tiek izmantots mazāk nekā ir norādīts, tad arī procentuāli varētu tikt samazināts atbalsts projekta finansējumu otrajai daļai. Tādējādi motivējot jaunos uzņēmējus pārdomāt to savu pašu ieguldījumu un arī nodrošināt to, ka tas tiešām tiek ieguldīts. Jā, tad ir vēl veikts nolikumā izmaiņas arī attiecībā, kas ir uz de minimis regulām, jo no šī gada 1. jūlijā stājās spēkā jaunās regulas. Jā, un vēl arī ir iekļauts tāds punkts par to, ka tās izmaksas pozīcijas, kas ir norādīts iesniedzot projektu, projekta realizācijas laikā varētu mainīties 30% apmērā, nepārsniedzot kopējo piešķirto atbalstu finansējumu, bet ja finansējums tiek pārsniegts, tad atbalsta pretendents vienkārši piefinansē to klāt no saviem finanšu līdzekļiem. Tātad doma ir tāda, ka iesniedzot šo projektu pieteikumu, tiek norādīts kaut kādas konkrētas izmaksas kādam no atbalstāmajām izmaksām, vai tas ir kāds pamatlīdzeklis vai kas cits, bet šīs izmaksas projekta īstenošanas gaitā var, piemēram, pieaugt vai samazināties, un tad, lai būtu vieglāk to menedžēt, tad ir iekļauts šāds punkts. Jā.
Un tāpat arī pielikumā atskaites veidlapā ir iekļauts arī finanšu atskaites veidlapā ir iekļauta sadaļa, kur ir jānorāda to, kā tad ir iztērēts šis pašieguldījums, jo līdz šim tas nebija iekļauts, līdz to mēs arī nu, tā kā nevaram saprast, cik tad tas pretendents ir to savu pašieguldījumu reāli dabā ielicis. Un, jā, un tad vēl ir diskutables jautājums par to, par konkursu vērtēšanas kritērijiem, vai iekļaut arī to, kas bija līdz šim, idejas atbilstība sociālās uzņēmējdarbības kritērijiem. Mēs ar attīstības nodaļas vadītāju par šo runājām saistībā ar to, ka arī viņš ir bijis iepriekš komisijās un tā kā līdz šim īsti uzņēmēji nav iesnieguši projekts, kas ir saistībā ar sociālo uzņēmējdarbību. Un tad šis būtu varbūt strateģiski jāizlem, vai mēs šo atstājām ar domu, ka mēs veicinām sociālās uzņēmējdarbības attīstību novadā vai tomēr tā kā vispārinām šo konkursu. Tas tā kā Sabīna viss būtu? Jā, tas no manas puses ir viss. Varbūt kādam ir jautājumi vēl par nolikumu, jo tur, nu jā, visām izmaiņām caur droši vien neiesi. Nu, mans viedoklis, tas, kas attiecās uz sociālo uzņēmēju darbību, viņš noteikti jāatstāja, jo viņš jau netraucē, nu nepiesakās, bet tas vismaz mēs parādām šo savu nu, žestu, labo gribu vai vēl tam līdzīgi, ka mēs arī atbalstam šāda veida uzņēmēju darbību. Ja? Bet, kolēģi, vai ir kāds jautājumi vai vēlmi izteikties ir? Ja nav, tad lūgums balsot. Piedod, Mārijas, nepaspēju. Jā, Sabīnē vajadzētu pāriet pāri redakcionālām kļūdām. Tur jūs, nu, viņas nav būtiskas, bet vairākos punktos ir tādi nelatviski teikumi. Varbūt lūgums vienkārši Sabīnē līdz domas sēdēji pāriet pāri un pārskatīt. Jā, paldies. Bet tad ir man uzreiz, ir varbūt, ka Sabīna jau kā rakstīja, viņi to varbūt neredz, ja? Tad tie vienkārši ir kaut kur, kaut kādā veidā ir jānorāda uz tām lietām, ja? Jo cilvēks, kas rakstīja, viņš tad nav darīts. Nu, mēs ar Sabīni runājām, viskārtībā mēs pārunājām šīs te visas lietas, bet es patreiz vienkārši izskatot fundamentālāk redzu kaut kādas tādas latviskas neprecizitātes. Paldies, Sabīnes. Lūdzu, Aigar. Jā, paldies. Jā, taisnība, es arī tam tā kā, kaut kur iekrit tādas neloģiski teikumi, bet tur bija tas jautājums par to, vai nu, projekta iesniedzējs jau nevar būt jau dibināts uzņēmums, teiksim, tā. Es sapratu, ka tas tā kā jautājums ir atklāts, jā, vai viņš tā kā ir izlemts, vai. Es kaut redzījumā. Jā. Jā, es varētu atbildēt, viņš ir atklāts jautājums, un tas nav, tās izmaiņas nav veikts nolikumā, vienkārši šis jautājums ir radies, kā lai saka, darba procesā, kad cilvēks interesējas par projektu, un viņam ir šis reģistrētais uzņēmums, kurš faktiski nedarbojas, nu, ka tur nav nekādas darbības veiktas, un tas viņam liek piedalīties šajā konkursā ar šo jau reģistrēto uzņēmumu, kas, nu jā, starp jūs sapratāt domu. Jā, sapratu, protams, jā. Īstenībā droši vien, kad tur nekādu pretrunai nevajadzētu būt. Vienīgais var būt, ja mēs šo punktu iekļaujam, ka varbūt šis reģistrētais uzņēmums, tad acīm redzot, nu, tas termiņš, kad viņš ir dibināts, gan jau, ka nevarētu būt kaut kāds bezgalīgs atpakaļ, ja, nu, mēs tur droši vien varētu noteikt, nu, es nezinu, gads viens gads, ja, nu, cilvēks kaut ko gatavojās un, nu, te atradis savu lielo iespēju uzsākt, ja. Nu, tā, es pieļauju, ka arī varētu droši vien, kad mēs slikt nolikumā tādu, bet nu, tur nevajadzētu kaut kādus ļoti senus gadus apakļām, ja, jo kurš varēs izsekot, ka viņam reāli tā uzņēmīja darbība tur nav bijusi, un tad viņi pārtraukt, un vēl kaut kas, tur kaut cits pretrums sāksies. Tas man bija viens jautājums, un otrs, nu, tas tā kā viedoklis, un otrs, bet varbūt varētu atgādināt par pagājušā gada konkursa, nu, tiksim, interesi, cik tad īsti bija tie gribētāji, mums tiešām bija tāds reāls konkurs, vai, Es tagad neatceros. Man liekas, ka mēs sludinājam otru kārtu vai kaut kā tā. Tur nebija tā gadījumā, tā kā tas tā pieprasījums, cik viņš liels bija.
Jā, tur bija tā, ka bija divas kārtas, un otrajā kārtā pieteicās 7 vai 8 pretendenti, un arī tika prasīts papildus finansējums ar domē, un tas arī tika iegūts, un tā rezultātā arī tik noslēgt līgumi par projektu īstenošanu. Sabīne, varbūt man ir priekšlikums, ja nav grūtas domas sēdi pievienot materiālus pie informācijām, ja, kad noteiksim tā īsi konkrēti, ja, cik tur bija kārtas, cik tur dalīja, un varbūt kaut kad nākotnē, nākamajā varbūt aprīļa domas sēdē vispār sniegt informāciju, kā viņam arī veicās, jo kādreiz mums tā praksa bija tā, ka tiek sniegt arī no tā informācija, par šiem te uzņēmumiem, kā viņiem tur tā kā veicās. Bet, Aigar, man tad varbūt ir, vai būtu konkrēts priekšlikums, mēs liekam vienu gadu vai ne vairāk kā divus gadus, kas ir tā kā? Jā, nu varētu, nu, tā uzreiz atrumā. Nu, gadu, es domāju, noteikti varētu nebūt problēma tur, nu, galu galā, jā. Nu, tad liekam 18 mēnešus, varbūt pusotrs gads, ne, tas ir tā drusīt ar humoru, jā, tur. Nu, jā. Sabīne, lūdzu precizē to variantu, to priekšlikumu, ko Aigars izteica, jā, ka tur nevēl, ne, nu, ka nav ne vairāk kā pirms 12 mēnešiem, jā, tas ir gada termiņš, jā. Rudolf, lūdzu. Būt ģirds precīzāk zināt, bet šiem lauka atbalsta dienesta projektiem, piemēram, ne, Aigars jau pats arī, tur nebija kaut kādi 2 gadi, kurš uzskatīja jaunajiem uzņēmumiem. Sākotnēji bija 2 gadi, nu tas ir jaunam lauksainiekam, tur vēl otrs kritērijs ir šis te gadu vecums, jā, 40 gadi, nu tagad viņu pārcēlu pat pagarināja uz 5 gadiem, bet nu, grūti pateikt, kā tas iet ar šo projektu konkursu kopā. Nu, tāpēc man arī liekas, ka nebūtu nekāda problēma, ka tas uzņēmums jau būtu nodibināts. Ja? Nu, pa tiem gadiem nu, pamēģinām to 1 gadu, paskatāmies, kas tur sanāks. Bet tad, ja drīkst precizēt no projekta iesniegšanas brīža, ja? Nu, droši jā. Vien. Droši jā. Vien, jā. Paldies. Jā, paldies. Paldies. Vēl kādi priekšlikumi ir? Ja ne, tad mēs vienojamies par to, ka ieliekam šos te 1 gadu, ja, un tad ar sadarbībā ar ģirtu un vēl varbūt tur tā, vai vēl varbūt kādu piesaistam, kas tā noformulē varbūt tos teikumu, lai viņi tā būtu pēc latviešu gramatikas, atbilstoši latviešu valodas gramatikai. Tā, labi, tad balss, nē, mums laikam jau turpinājās, kas mums te vēl nav, nu jā. Arī tagad ir pabeigšu ar 6 balsīm par, lēmums ir pieņemts, vienbalsīgi. 8. Darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības projektu konkursu radīts Limbažu novadā nolikuma apstiprināšana. Sabīne turpina, lūdzu. Jā, tātad ir sagatavots lēmuma projekts par konkursu radīts Limbažu novadā nolikuma virzīšanu. Uz Finanšu ministriju, tāpat kā iepriekšējam konkursam ir nepieciešams Finanšu ministrijas saskaņojums, lai nolikumu varētu apstiprināt Limbažu novada domas sēdē. Jā, varbūt citiem rodas jautājums, kāpēc radīts Limbažu novadā, jo šis projekts ir par līdz šim radīts piejūrā veikaliņā nodrošināšanu. Un, ņemot vērā to, kad ir izstrādāts jauns apakšžīmols, radīts Limbažu novadā, tad mēs plānojam, ka šo veikliņu varētu pārsaukt par radīts Limbažu novadā, nevis radīts pie jūrā. Šajā nolikumā arī ir veikts precizējošs izmaiņas attiecībā uz šo nosaukumu un arī uz de minimis atbalsta sistēmas regulējumiem. Jā, tad nolikumā ir iekļauts arī punkts par to, kas iepriekš parādījās nolikuma pielikumos, par to, ka granta pretendenta pašfinansējums ir 50% apmērā no prasītās granta konkursa kopsumas, neiekļaujot preču iepirkšanas izdevumus. Tad no jauna ir ielikts klāt pie atbalstāmajām izmaksām zīmola radīts Limbažu novadā ieviešanas izmaksas, kas varētu būt fiziskais telpa noformējums un
reklāmas materiāli. Līdz šim tāds nebija. Es domāju, ka pārējais periodā arī būtu pietiekami normāli, ja mēs varētu arī piešķirt. Tā kā šo kā atbalstāmājās izmaksās. Jā, tad šeit arī no jauna ielikām punktu par to, ka par šīm izmaksu tāmas pozīcijām, ka tās savstarpēji var mainīties izmaksas 30% apmērā, nepārsniedzot šo kopējo summu, un ja summa tiek pārsniegta, tad sēdz no pašu līdzekļiem. Tā. Tad nedaudz ir palabota arī pielikums tādēļ, kur ir konkursa pieteikuma veidlaps, tieši finansiālās daļas apraksts, un ir izveidots jauns pielikums, kur ir finanšu atskaita, kas būtu jāiesniedz pašvaldībai, kad šis projekta konkurss tiek īstenots. Un arī šeit ir izveidota ailīte ar pašu finansējumu, jo tātad projekta nosacījumos ir, ka ir pašfinansējums 50% apmērā, un lai mēs to tā kā zinātu, ka tas tiek izlietots arī, tad arī šeit tajā atskaitē būtu jānorāda, cik tad ir izlietots pašfinansējums. Tas arī būtu viss. Paldies, Sabīne! Vai kolēģiem ir jautājums, vai kāds vēlās izteikties? Lūdzu, Valdi. Man ir jautājums. Labi, salacgrīvs, radīt salacgrīvu, kā tā dzīvums paliek vai nepaliek? Tātad, kā es minēju, šobrīd veikaliņu nosaukums ir radīts pie jūrā, un tas tiek plānots, ka viņš šauksies radīts Limbažu novadā sakarā ar to, kad ir izstrādāts šāds zīmols. Tas pats attiecas arī uz aloja, arī tad bija mums aloja, savs zīmols bija radīts tur alojas novada, bija savu simboliku, viss jau tā kā bija izstrādāts, vai tur ir labojums vai nav, vai viņš tiek tā kā nolikts malā. Nu, radīts alojas novadā jau, es domāju, ka nav kopš teritoriālās reformas, un tagad ir izstrādāts šis te jaunais zīmols, kas arī turpmāk figurēs visu. Bet nevienmēr jau nav teikts, ka nevarētu būt alojas pārvalde vai alojas kas tuvāk. Tā saka vietai, nav nekur teikts, ka tas tā nevar būt. Arī Šalacgrīva vai pie jūra vai tā. Tā kā apakš zīmola vēl šim zīmolam būtu, piemēram, radīts alojā un radīts. Tur jau izstrādes izmaksas pa lielam nekādas baigas, jo visi zīmols jau tā kā bija. Kāds tur vairs izmaksas daudz liels? Arī jautājums vai tu atstāt tādu vai neatstāt? Nu, kaut kur jau viņš gaisa karēs, bet cik viņš aktuāls palicis? Nu, šis iepriekšējais zīmols jau ietver alojas novadā vārdu, un tas jau līdz ar to arī viņš arī vairs nav aktuāls. Ja es teicu, ir alojas novada, tā ir vārdu spēle, zīmols jau nemainās, alojas pārvalda, alojas nav kā vietējie nosaukumi, bet tomēr varbūt ir būtiski, vai nāk no aloja vai no Limbažu novada, vai man tas varētu būt, ka būtiski. Nu, patiesībā ir ļoti labi par lokālu patriotismu runājot, ja, bet tad varbūt vienojamies tā, ja ir kaut kādi konkrēti priekšlikumi, kādā veidā noteiksim, uzlabot šo te, dokumentu, ja, tad varbūt uz domi sēdi vai iepriekš jau, ja, bet te ir, man liekas, tas, kas, uz ko mēs tā kā virzamies, ka vairāk, lai mēs mēģinātu netik daudz varbūt tās atšķirības uzsvērt, cik tā kā, nu, tomēr mēs dzīvojam tagad vienā novadā, ja, un tad tikpat labi varētu būt, ka tie pagasti arī sāks domāt, ka varbūt, ka tas ir radīts nevis Alojas novadā, bet viņš ir Staicelis pagastā, jo tie pagasti arī tā kā drusīt paliek, nu. Tā kā viņi arī netiek pieminēt, bet es augstu vērtēju to, ko Valdi saka, kā vēlreiz saka, lokāla patriotisms ir ļoti laba lieta. Ja.
Un tad vienojamies, ja ir kaut kādi konkrēti priekšlikumi, kā to darīt, tad, tad mēs vienkārši iesniedzam to, lai varētu arī, nu, jo šobrīd mēs tā kā īsti, vismaz es lūgtu dzirt. Jā, paldies, Mārķi. Es tomēr lūgtu atstāt to 3.9.4 punktu, nesvītrot to pārējo sadaļu ārā. Es saprotu to, ka šis te uzņēmē darbības speciālists tagad būs attīstības un projektu nodaļā, ka tomēr vajadzētu atstāt šo te kontaktu 3.9.4 punktā. Paldies, jā, es nevaru uz to brīdi atrast, bet es pasaku. Nu jā, tur bija norādīta konkrēta Elīne, jā, bet telefona, jā, bet tur ir sicamāk, tad tā kā, nu. Es domāju, ka tur attīstības nodaļas kopējais e-pasts varētu būt. Man tev, lūgums, jā, tātad priekšlikums šāds ir. Deputāti tā kā būs, varbūt piekritīs tam, kad mēs tā kā precizēsim šo te punktu līdz domas sēdē, bet tad viņu vajadzētu arī ielikt, un lai varētu tajā te, nu, teiksim, jau pirmdien, ka sūtam materiālus pirms domas sēdes, lai tur tas jau priekšlikums jau tā kā būtu. Vai kā pār, vai ir kolēģi, kas iebilst par šādu variantu, ko Ģirds tā kā izteica attiecībā pa kontaktu personu? Kad tiek norādīts attīstības nodaļas e-pasts, ja? Jā, attīstības nodaļas e-pasts tiek norādīts, nu, es nezinu, kā mums veiksies ar šiem te kadriem, kurš tad tiks pārņemts uz attīstības nodaļu, kurš pāries uz centrālo pārvaldu, lai tur paliek pagaidām, tad tas attīstības nodaļas kopējas e-pasts, ja? Jā, labi, paldies, vai ir vēl kādi priekšlikumi? Ja nav, tad lūgums balsot. Piecām balsīm par, lēmums ir pieņemts vienbalsīgi, bet man kaut kur mums kāds. Es atvainojos, es balsoju par, vienkārši kaut kāds pieslēgums sanāks, man te bija pārtrauks, laikam internetu problēma bija. Jā, man arī vienu momentu bija. Tātad piefiksēm lūdzu, ka Aigars Lekziņš arī balso par. Devītais darba kārtības jautājums par konkursu ar emigrācijas atbalstu pasākums uzņēmēju darbības atbalstu Limbažu novadā nolikuma grozījumiem un konkursa vērtēšanas komisija. Turpina Sabīne, lūdzu. Jā, ir sagatavāts lēmuma projekts, kurā ir nepieciešams veikt grozījumus. Viens ir attiecībā grozījums uz termiņu, ka gadījumā, ja atbalstāmā summa pašreizējā termiņā netiek pieteikuma termiņā, kas noslēgsies 31. maijā, ja nepiesakās viens pretendents vai arī šī summa netiek piešķirta nevienam, tad paredzēt, ka tiek izsludināta trešā konkursa pieteikuma iesniegšanas periods no 1. aprīļa līdz 15. maijam. Kā arī 72. punktā būtu nepieciešams aizstāt vārdu 3 ar ciparu un vārdu 1, jo šeit ir vienkārši tāda neprecizitāte iepriekš apstiprināt nolikumu, kā arī apstiprināt konkursu vērtēšanas komisiju, lai varētu izvērtēt saņemtos konkursa pieteikumus. Tas būtu viss no manas puses. Paldies, Sabīne! Vai mums ir kādi jautājumi? Nu, ja drīz mani komentēt. Jā, lūdzu. Ņemot vērā, ka domas sēde ir no 28. Ja pareizi atceros, 28. datumā un 50 darba dienu laikā priekšsēdētājiem jāparaksta, tad diez vai 1. aprīlis varētu būt projekta pieteikuma iesniegšanas termiņš. Jā, būsim precīzi, ja, tad droši vien savīt, tas ir, nu, teoretiski varbūt priekšsētājs arī paraksta 29.
Nu, pirmais gan jau vispār ir, laikam, vispār tas otrās lieldienas. Ņemsim vērā, ka pirmkārt tā ir zaļā ceturtdiena, otrkārt ir pēc tam lieldienas, ja, nu diez vai, liekam tā kā pārējos projektu konkursos, liekam nu, vismaz no 2. aprīļa. Nu, okay. Lai nebūtu 1. aprīļa joks. Nē, nu, varbūt arī, ka vispār paņemam varbūt to es nezinu, vai 5. vai kurš tas iznāk 6, 7, 8. Kaut kā tā būs pareizāk, jā. Jo taisnība jau laikam ir, tad ir lielā piekdiena, kas ir brīvdiena. Tad ir otrās lieldienas, ja tā reāli darbā jau atgriežas tikai 2. aprīlī, laikam, ja. Un tad, laikam, droši vien arī, ka dāci arī nevarēs vienkārši fiziski paspēt to visu izdarīt. Tad precizējam Savīni, ja, ka no, tas iznāk pirmdien, laikam, ir, laikam, 7. vai 8. Kas mums tur iznāk? 5, 6, 7, 8. 8. Man liekas, tas jau neko tur baigi nemainīs. Vai vēl kādi priekšlikumi? Ja nav, tad lūgums balsot. Ar 6 balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 10. Darba kārtības jautājums par Limbažu novada tūrismas attīstības stratēģiju 24. 30. Gadam nodošanu publiskā apspriešanā. Nu, šis nu gan laikam bija abās komitejās, man jau drusīt jau sāk jau jukt tas viss, bet, nu, labi, varbūt arī Ilzei vārds, jā, arī tad arī tā īsi koncentrēti. Jā, labdien, šis jautājums tiešām tika izskatīts vakardien kultūras izglītības sporta komitejā un šorīt no rīta arī attīstības komitejā. Un tā galvenā būtība ir tāda, ka pagājušā gada septembrī domēm jūs lēmāt par to, ka līdz šī gada 31. Martam tiek nodota domēji izskatīšanai stratēģijas pirmā redakcija un pēc tam tiek virzīta tālāk sabiedriskai apspriešanai. Un šī sabiedriskā apspriešana tad šobrīd lēmuma projektā ir precizēta pēc vakardienas komitejas sēdes ieteikumiem un ir precizēts datums, nosakot no 8. aprīļa līdz 7. maijam, un ir pārcelts arī šīs sabiedriskās apspriedes tikšanās vieta un laiks uz 29. aprīli uz Limbažu novada pašvaldības administratīvās zāles, lielo zāli pulkstens 17. Un organizējot gan klātienē, gan arī tiešsaistē, un ir norādītas arī vietas, kurās varēs iepazīties ar šo stratēģijas pirmo redakciju. Jā, ja varbūt vēl vairāk tieši par stratēģiju ir kādi jautājumi, tad nu, stratēģijā šobrīd ir iekļautas iekļaut informācija, kura ir apkopota no Limbažu novada tūrisma informācijas centriem, ir arī no centrālās statistikas pārvaldes dati. Ir organizētas aptaujas gan apmeklētāju, gan arī tūrisma uzņēmēju. Ir bijušas 3 fokus grupu sanāksmes, viena konkrēti uz uzņēmēju, uz naktsmītnēm, otra uz ēdināšanas pakalpojumu sniedzējumu, trešā bija uz aktīvu atpūtu un uz dažādu pakalpojumu sniedzējumu. Un pirms šīs stratēģijas nodošanas domē ir vēl atkārtot izsūtīt arī uzņēmējiem vēl pārskatīšanai. Tā detalizētākā un praktiskākā daļa ir tieši rīcības mērķi un programmas, bet rīcības, kurās ir konkrēti norādīts jau, kuras aktivitātes vajadzētu realizēt. Un šī ir arī tā praktiskā daļa, uz kuru mēs tā kā liekam vislielāko uzsvaru un kādēļ arī pieaicinājām šos te vēl speciālisti, ir Vidzemes augstskolas speciālisti, kuri tad palīdzē arī šo stratēģisko daļu salikt, un šobrīd uz ekrāna esmu padalījusies ar tiem galvenajiem mērķiem, uzdevumiem un rīcībām, bet visi priekšlikumi, kuri tik šī mēneša laikā izteikti arī vakardien no komitejas jau piefiksē,
Tad visi tiks apkopoti un iestrādāti, izskatīti stratēģijā. Tas ir tā īsumā, varbūt ir kādi jautājumi. Jā, paldies, Ilze. Tagad man ekrāna aizsits prezentāciju, viņi varētu ar palikt, bet tad vienkārši, ja kaut kāds ir jautājumi, tad droši. Izrādās, ka visiem viss ir skaidrs. Neviena jautājuma nav, tad droši vien varbūt būs kaut kas vēl arī, nu jā, vēlāk. Bet, ja jautājuma nav, tad man lūgums ir balsot. Ar svešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 11. Darba kārtības jautājums. Konceptuāli atbalsta līdzfinansējuma piešķiršanai biedrības Latvijas kino nams projektam mīlestības ozols. Vārdu ziņojumam Sarmai. Lūdzu, Sarma. Labdien visiem. Pašvaldība ir saņēmusi biedrības Latvijas kino nams iesniegumu, kurā biedrība lūdzu pašvaldību piešķirt līdzfinansējumu 20% apmērā projektam mīlestības ozols, kuru biedrība gatavojas iesniegt Jūrkāns izsludinātajā projekta konkursā. Projektā biedrība ir paredzējusi divas aktivitātes. Viena ir izveidot ceļu kā Mūžas ielas turpinājumu, kas vedīs uz mīlestības ozolu Liepupes parkā. Un otra aktivitāte ir interneta mājas lapas izstrāde, kuru iecerēts veidot kā interaktīvu ciemu karti, kura piedāvā ekskursiju pa dažādiem kino objektiem Liepupē. Sagatavotajā lēmuma projektā ir arī minēts, ka biedrībai iesniedzot projektu ir jāievēro ministra kabineta noteikumi, kuri regulē Eiropas lauksniecības fonda lauku attīstībai šo finansējumu, kur šī noteikuma 48.3 punktā ir noteikts, ja paredzēta jauna būvniecība, būvas pārbūve, būvas novietošana, būvas ierīkošana, būvas restaurācija vai būvas atjaunošana un nekustamo īpašumu, kurā paredzēts īstenot projektu atbalsta pretendents nomā, tas kopā ar projektu iesniegumu vai pirms projektu īstenošanas uzsākšanas iesniedz ilgtermiņu nomas līgumu, kas reģistrēts zemes grāmatā un kurā minētais nomas termiņš nav īsāks par 7 gadiem no projekta iesnieguma iesniegšanas dienas. Tātad sagatavotajā lēmuma projektā lemjošajā daļā ir konceptuāli atbalstīt līdzfinansējumu piešķiršanu biedrības Latvijas kino nams projektam mīlestības ozols 20% apmērā no projekta kopējām attiecināmām izmaksām, kas būtu 7336 eiro, uzdot attīstības un projektu nodaļai projekta atbalsta gadījumā pēc apliecinošā dokumenta saņemšanas pašvaldībā sagatavot lēmumu projektu par līdzfinansējumu piešķiršanu, konkretizējot no kādiem pašvaldības budžeta līdzekļiem tas piešķirams. Lūgums atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu un virzīt izskatīšanai domas sēdē. Paldies, Sārma, par ziņojumu. Es varu vēl papildus informēt, ka man bija arī saruna ar šo, laikam vārdu uzvārdu nevar saukt, to personu, kas gatavojas iesniegt, jā, mēs saredzam riskus, ka šo projektu var arī neatbalstīt komisija, jā, jo tur tā kā nav tās viss pilnīgi tās prasības ievērotas, bet mēs ar šo te cilvēku vienkārši vienojamies, ka virzamies priekšu, viņš arī ļoti labi apzinās to, ka varētu arī būt risks, ka neatbalsta, bet jebkurā gadījumā tad mēs kaut kādā veidā virzamies uz priekšu, jā, tāpēc arī tas šoreiz ļoti vietā ir konceptuālais tas atbalsts. Lūdzu, Dāvi. Jā, pirmais jautājums, vai šī ir mūsu novadbiedrība? Šī biedrība ir reģistrēta Liepupē. Ok, jā. Un otrais varbūt ne jautājums, bet viedoklis. Mēs jau laikam pagājušā mēnesī to diskutējām par to kopējā pieejamā mūsu to finansējumu vispār šiem te projektiem un mums laikam tur bija kā 10 000, mēs te konceptuāli atbalstam, nu šo nākamais arī ir par to izbūbu. Tā kā nu mums būs liela dilēma, kad šos te projektus apstiprinās un mums tas kopējais budžets ir tik mazs, tad mums tur būs smags diskusijas, lai saprastu, ko mēs no visa šī te
atbalstam, jo kopējais tas apjoms izskatās ir apmēram kaut kādi 40, 50 vai 60 tūkstoši no visiem tiem projektiem, tā kā nu, mums būs, jā, nu, faktiski divas projekts mēs varēsim varbūt atbalstīt. Jā, paldies, Dāvi, tavs bažas ir pilnīgi saprotamas un vietā, vienīgais ir jautājums arī tāds, ir, ja, ka arī tas kopējais pieejamais finansējums jūrkantē, arī tur ir, nu, nav tāds, lai visus tos projektus atbalstītu. Ja, protams, ka mēs priecājamies pa jebkuru atbalstīto projektu, ja, bet, nu, jā, bet jebkurā gadījumā visi projekti noteikti nesaņems to atbalstu, ne jūrkantē, ne droši, nu jā, mums tad būs liela izšķiršanās, pilnīgi piekrīt. Kolēģi, vēl ir jautājumi vai kādi priekšlikumi vai kaut ko gribat pateikt? Lūdzu, Rudolf. Es varbūt nedzirdēju, jo šis un nākamais lēmuma projekts, abi šie projekti ir izgājuši projektu izraudzības komisiju. Jā, viņš skatīja projektu izraudzības komisijā, jā. Mēs ļoti cerējām, Rudolf, ka tu arī šoreiz piedalīsies, bet tu šoreiz laikam nepiedalījies. Jā, tiešām šoreiz nevarēju. Jā, paldies jums. Bet, nu, respektīvi, komisija saskata, ka mums šie projekti ir nepieciešami, jā. Nu jā, tas vienkārši jautājums ir arī, ka mēs kādu mēs signālu sabiedrību aidējam, ja, kad viņi nāk ar institīvu, lai mēs nenocētam arī saknē paši, ja, jo tās idejas jau tur nav sliktas. Nu, tikai tad vienkārši būs, ja viss atbalstīs, tad būs jādomā, kur mēs ņemsim finansējumu. Jā, ja drīz mani komentēt un Dāvi bažas, jā, tad Jurkanta tas ir viens, un es pilnīgi piekrītu, visam nepietīks, bet tūlītās nāks arī Braslā ārā. Sabiedriskā labuma projekta. Tagad patreiz ir uzņēmē darbība, un tūlīt nāks arī sabiedriskā labuma projekta ārā tur. Un tur noteikti arī gribēs startēt gan ne tikai pašvaldību, bet arī gribēs startēt biedrības. Jā. Tā kā bažas ir pamatotas. Paldies. Nu jā. Vai vēl kāds vēlās izteikties? Ja ne, tad lūgums balsot. Ar 5 balsīm par un vienam deputātam balsojot pret, lēmums pieņems ar balsu vairākumu. 12. Darba kārtības jautājums par konceptuālu atbalstu līdzfinansējumu piešķiršanai biedrības tūjas BUB projektam ugunsdzēsēja aprīkojums. Lūdzu, Sarma. Tad arī es redzu, ka Bakmaņkungs pacēlas roku, bet es varbūt noziņos un tad... Tātad pašvaldība ir saņēmusi biedrības tūjas BUB iesniegumu, kurā arī lūdz pašvaldību piešķirt līdzfinansējumu 20% apmērā projektam ugunsdzēsēju aprīkojums, kur arī biedrība plāno iesniegt projektu pieteikumu Jurkonas izsludinātajā projektu konkursā. Projektā biedrība plāno iegādāties ugunsdzēsības un glābšanas automobīļu aprīkojumu un iekārtas, kā arī aizsarg ekipējumu. Tātad sagatavotais lēmuma projekts ir par to, ka konceptuāli atbalstīt līdzfinansējumu piešķiršanu biedrības projektam 20% apmērā, tas ir 6600 eiro apmērā, un uzdot attiecības un projektu nodaļai projektu apstiprināšanas gadījumā jau virzīt tālāk sagatavot lēmuma projektu, norādot konkrēti no kādu finansējumu piešķirt līdzfinansējumu. Lūkums apstiprināt lēmumu projektu virzīt izskatīšanai domas sēdē. Paldies, Sārma. Lūdzu, Jāni. Jā, nu, es jau biju uz iepriekšējiem, tas tagad ir uz šo te jautājumu. Bet šobrīd, ka situācija mainījusies, tad agrāk tas līdzfinansējums tik prasīts maziņš, 10% reizēm vēl kaut ka dzīve ir palikusi mazliet savādāk. Līdz ar to arī varbūt arī tiem iesniedzējiem, nu, mums jādod signāls, ka tur būtu arī pašiem, nu, jāmeklē kaut kādu 10% vai kaut kādu līdzfinansējumu arī nu, savā aktivitāšu īstenošanai. Es pirms jums zinu biedrības, kuri līdz šim darbojas un kuri neko nav prasījuši no pašvaldības. Ja? Tā kā, nu, mazlietiņi, tas jau nav nekas nepareizs. Situācija ir mainījusies un pašvaldība visu atbalstīt nevar vēl jau vairāk, kad nu, daži projekti ir bez šobām stipri lokāli, ja? Un nu, tā tas ir. Tā ka man tomēr aicinājums ir pārdomāt par to, kad būtu jāaicina laicīgi bez šobām biedrībām, tas jāzina, tas gan, ja? Laicīgi ir jāzina, kad būtu pašām arī kaut kā 10% līdzfinansējumu jāmēr. Paldies.
Jā, labi, paldies, Jāni, par priekšlikumu ierosinājumu. Vēl kolēģi? Lūdzu, Dāvi. Es būtībā to, ko Jānis tikko minējis, gribēju iepriekšēju jautājumu pateikt, bet sākam balsot, es domāju, labi neteikšu, bet es arī piekrītu, ņemot vērā arī to, ko es teicu, ka mums tas finansējums ir tie 10 000, varbūt šīs biedrības, kas ir pieteikušās līdz šim, un plus vēl tas, ko Ģirds minēja par Braslu, tad varbūt vajag, es nezinu, nosūtīt informatīvu vēstuli, pastāstot par, nu, par tām iespējām, kāds ir pašvaldībām, un lai varbūt biedrības to ņem vērā. Un tad vai meklē vēl papildus resursus, ja tiešām projekts tiek atbalstīts, bet mēs nevaram nosekt tos visu 20% vai citos projektos, kā tur bija 30%, tad biedrībām tas ir jāņem vērā, un viņiem ir jādomā vai jāmeklē risinājumi, ja viņi pastāv uz to, ka viņi to projektu grib īstenot. Jā, paldies, Dāvi. Nu, patiesībā jau jautājums jau ir tas, ka mēs laikam esam varbūt ne to labāko praksis ieviesuši, ja, jo tad tas strīdīgais jautājums par publisko finansējumu. No vienas puses jau šie te Eiropas struktūra fondi, tas ir publiskais finansējums un pašu līdzfinansējums. Tas būtu tiešām tas, ko Jānis saka, ka tas būtu tieši pašai biedrībai jāsavāc. Un mūsu tas projektiem mēs varētu šo naudu izlietot tīri tiem projektiem, ko piesaka pašvaldība. Ja? Bet, nu, diemžēl, laikam, tad šobrīd varbūt, nu, mēs tā kā laikam vairs tā nevaram, bet iespējams, ka mums jādara zināms biedrībām, ja, ka turpmāk būs tā, ka mēs, nu, ka viņiem pašiem tā kā jānodrošina tas, jo pretējā gadījumā, nu, tā situācija iznāk kāda Jānis un pēc tam Dāvis. Ja, mēs jau Māri esam ļoti atsaucīgi biedrībām, ļoti pretimnākoši, gan uzturēšanai mēs 100 000 izdalījām, gan tagad atkal būs dažādi pasākumu finansēšanai. Mēs jau esam dāsni. Tātad, nu, jāsaka ir, ka Limbažu novads jau, nu, atkal savu budžetu iespējas, saprotams, bet mēs esam pretim nākoši, tā ka kaut kur varbūt vajadzētu arī saprast, paldies. Nu, jā, labi, lūdzu, Dāvi. Nu, jā, es var tikai papildināt, jā, ka mēs esam biedrībām, nu, dāsni, cik nu varam atļauties, un tad mums vēl jāņem vērā, ka mums no nākamā gada būs vēl viena iniciatīva, kas būs obligāta, kad būs līdzlīdz budžets, un tur jau arī biedrības varēs startēt un iedzīvotāji, un tur arī mums nāksies, nu, ņemot vērā mūsu šī brīža IN un eksmu īpašuma nodokļu ieņēmums, nu, mums būs vismaz 110 000–120 000 jāatvēl šim līdzlīdz budžeta konkursam, kas arī mums liks pārvērtēt citas iniciatīvas, visticamākais, jo līdzlīdz budžets būs obligāts vēl nākamā gada 1. janvāra. Jā, un vienīgais es saprotu tā, ka līdzdalības budžets, tā kā to patiesībā to īstenos pašvaldību, tikai tas finansējums būs, nu, teiksim, iezīmēts konkrētiem priekšlikumiem, konkrētiem konkursiem un tam līdzīgi. Jā. Jā. Tieši tā. Bet vai kolēģi vēl ir kaut kādi priekšlikumi? Nu, jā, kopumā ņemot, mēs jau saprotam, ja, ka vairāk vai mazāk lielākā daļa šīs te aktivitātes vērs, nu, vietējās kopienas, nu, vajadzībām, ja, tur nav jau tā, ka ļoti šauram lokam, ja. Vai vēl kāds grib piebilst, ne, tad virzamies uz priekšu un balsojam, ja. Tātad ar 6 balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par grozījumu Limbažu novada domes 2024. gada 21. februāra lēmuma numuru 91 par finansiālu atbalstu nevalstisko un reliģisko organizāciju darbības nodrošināšanai. Vārds ziņojumam sarunai. Lūdzu. Februāra domes sēdē piešķirot finansējumu nevalstiskajām organizācijām, šajā lēmuma punktā 1.41 apakšpunktā bija nolēmts biedrībai iespēja visiem piešķirt 1500 eiro organizācijas darbības nodrošināšanai, tai skaitā degvielai, komunāliem maksājumiem un radošo darbnīcu organizēšanai. Šie degvielas izdevumi bija paredzēti Gribojuma centra Gultvar dodot darbības, kā saka, lai viņi varētu gan šos pārtiku atvest, gan arī izvadāt. Un līdz ar to 7. martā tika saņemts biedrības iespēja visiem valdes loceklas iesniegums ar lūgumu samazināt šo piešķirto līdzfinansējumu par 720 eiro.
kurš tātad bija paredzēts degvielas izdevumiem ziedojuma centram būt var nodot, un biedrība iespēja visiem lūdzu šo finansējumu arī piešķirt biedrībai būt var dodot, kura ir reģistrējusies kā atsevišķa biedrība, un viņi ir arī sevi reģistrējuši kā sabiedriskā labuma organizācija. Un līdz ar to sagatavots ir lēmuma projekts, kur lūgums veikt grozījumus 21. februāra lēmumā numuru 91 izteikt 1.41 apakšpunktu jaunā redakcijā, tātad piešķirt 780 eiro biedrībai iespēju visiem organizācijas darbības nodrošināšanai, tai skaitā komunāliem maksājumiem un radošo darbnīcu organizēšanai, kā arī papildināt šo lēmumu ar 1.52 apakšpunktu šādā redakcijā. 720 eiro piešķirt biedrībai gūt var dodot degvielas izdevumiem ziedojuma centra darbības nodrošināšanai, kā arī lūgums veikt grozījumus, noslēdzot vienošanos finansējuma līgumā par finansējuma piešķiršanu biedrībai iespēju visiem, tā arī uzdot juridiskai nodaļai slēgt līgumu par 1-2 apakšpunktā piešķirto līdzfinansējumu biedrībai gūt var dodot. Lūgums atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu un virzīt izskatīšanai domas sēdē. Paldies, Sārma, par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Jā. Lūdzu, Aigar. Tā jaunā biedrība, viņa atbilst visiem šīm NVO konkursu nolikuma kritērijiem, kad viņi ir un kuru dibināt, es nepaspēju apskatīties. Jo tur mums bija kritērija teritorija un, manuprāt, arī dibināšanas laiks, ja nemaldos. Jā. Tātad šī biedrība ir dibināta 23. Gada, es uzreiz tagad neatceros gada beigās, bet šīs lēmuma projekts, kāpēc tika sagatavots, neskatoties uz to, ka biedrībai nav šie 12 mēneši, tas būtu līdzīgi, kā iepriekš bijām, ka mēs caur vienu reliģisku organizāciju piešķīrām šai Betīs skolai finansējumu, savukārt Betīs skolas, tātad šī biedrība reģistrējās arī, nebija vēl šie 12 mēneši, bet tā kā tas, kā saka, finansējums ir viens un tas pats, netiek papildus piešķirts līdz ar to. Ja uz jautājumu, vai šīs būtu var dodot, viņa nav vairāk kā 12 mēnešus pirms iesnieguma iesniegšanas reģistrēt. Jā, nu šeit es gribētu vienkārši teikt to, ka, nu, man liekas, ka tā biedrība gūta ar dodot ļoti aktīvi, jau vienkārši es saprotu, sākumā viņa, ja varētu zinām mērā teikt, tā kā meitas biedrība bija tā, nu, tā ja es pareizi saprotu, varbūt, ka es kaut ko kļūdos, bet viņi kopā diezgan aktīvi tur to, un tas, ka tā gūta ar dodot biedrība ir ļoti, nu, sniedz lielu atbalstu. Nu, es domāju, ne tikai Limbažu pilsētas iedzīvotiem, bet arī drusku no tuvākas apkaimes. Tā kā. Es tomēr aicinātu atbalstīt šo lēmumu projektu. Bet es arī saprotu, Aigar Baržs, ka mums jābūt korektiem attiecībā pret mūsu pašu, teiksim, tiem pieņemtajiem lēmumiem. Jā, tas jautājums ir, nu, ja viņi sākotnē iesniedz, tad viena biedrība iespēja visiem, kāda tur ir īpaša problēma viņiem to darbību veikt, nu, tā kā viņi bija plānojuši. Nu, un tad nākošu gadu, nekārši tāda, tā skēmas, nu, viņas nav ļoti foršas un, nu, kaut kur tie precedenti nākotnē un tam līdzīgi. Nē, nu, es saprotu to visu un es pats arī droši, ka balsoju par to, ka to naudu viņi tur piešķirt, ja, par to jā, bet tā skēma, tā, es neesmu sajūta no katru gadījumu. Varbūt, ka es kļūdos, Rudolfs varbūt varēs precizēt, man liekas, ka iespēja visiem, tā ir vairāk tā kā vidrižos, nu, teiksim, tā dibināta. Varbūt es kļūdos, bet man liekas, šī te, tās meitenes gūt var dodot, ir aktīvi darbojās te Limbažos, un viņam tā vieta ir zāles ielā 8, ja, kur viņi gan to pārtika, gan drēbes, gan vispārējo. Un tad tur varbūt, ka tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc viņas tā kā, nu, mēģina sadalīties vai kā, bet Rudolf, es tā kā, Tātad, ja vai jūs varat atbildēt priekšsēdētāji? Nu, labi, tad lai izpilddirektors atbild, bet Māri, tu ļoti precīzi arī jau izstāstīja to situāciju. Un es domāju, ka šodien vajag, nu, balsot pēc
veselā saprāta, nevis pieiet galīgi pēc punkta, varbūt. Tā kā, jā. Vai Arti, tu gribi kaut ko vēl piebilst? Nu, es tikai varu piebilst, kā abas šīs dāmas, kas ir šai biedrībai, kas reāli arī veic to pakalpojumu Limbažu pilsētā, faktiski un īsti pakalpojumu. Viņas arī bija pie manas atnākušas skaidro šo situāciju, un tāpēc viņas arī nodibināja to atsevišķo biedrību un dabūjuši arī šo labuma guvēja statusu saistībā ar to, kad biedrībā, kur viņas bija iekšā, iespēja visiem, tātad tur, kad tajā brīdī, kad pašvaldība atbalstīja biedrību iespēja visiem ar to domu, lai veiktu šīs abas dāmas Limbažos to pakalpojumu, tad biedrība visiem šis finansējums neaizgāja. Tur tā biedrība iztērē to finansējumu citur, un šis te kundas faktiski tam ar kādu mērķi un domu bija piešķirsies finansējums, līdz viņām neatnāca, un tādēļ tur notiek šie te arī biedrības sašķelšanās. Tā kā viņas nav apmierināts ar biedri, ar iespēju visiem, kas bija Vidržos, un viņiem nebija cita varianta, kā vienkārši organizēt citu biedrību ar iespēju finansējumu pieprasīt patiešo sev un organizēt šo pakalpojumu. Pretējā gadījumā viņi netiek ar finansējumu. Man liekas, līdz ar bažām vēl vajadzētu noņemt tādā, no tāda viedokļa, nu, ne katra biedrība var iegūt šo sabiedriskā labuma statusu, ja? Es domāju, ka tas arī tur, man šķiet, ka finanšu ministrija to izvērtē, ka, nu, tas ir gan nopietns, man liekas, arguments, lai mēs tomēr balsotu par sagatavoto lēmumu projektu. Jā, kolēģi, vēl ir kādi ieteikumi, varbūt priekšlikumi? Ja ne, tad lūgumu balsot. Ar 5 balsīm par un vienam deputātam atturoties lēmums pieņems ar balsu vairāk un 14. Darba kārtības jautājums par zemes gabalu daļas pie Visbuļu ielas Mandegās atsevināšanu. Šis jautājums tiks skatīts teritorijas attīstības komitejas sēdē atbalstīts, varbūt Sintie dažos vārdos informē, kāpēc mums tas ir nepieciešams. Jā, labdien. Tātad šobrīd ir noslēguma posmā būvprojekta izstrāde Visbuļu ielas pārbūvei. Un projekta realizēšanai paredzēts piesaistīt Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējumu. Un lai veiktu šo te būvniecību, nepieciešams atsevināt zemes gabalu, kas ir aptuveni 300 kvadrātmetru platībā. Līdz ar to lūgums būtu atbalstīt zemes gabala daļas atsevināšanu plānotās pārbūves vajadzībām. Paldies. Paldies, Sinti. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar 6 balsīm pārlēmumus pieņems vienbalsīgi. 15. Darba kārtības jautājums par aizņēmu no valsts kasas pašizieru mikroautobusu iegādēju vārdu ziņojumu. Agri, lūdzu, Agri. Jā, labdien. Tā tad ir liela problēma ar skoliem pārvadājumiem. Tas ir Katlāra pagastā un Brīvzemnieku pagastā ir veikts iepirkumu. Tā procedūras un būtu nepieciešams iegādāties vienu tātad 16 plus 1 un 8 plus 1 tātad mikroautobus. Tātad 8 plus 1 būtu nepieciešams Katvar pagastam, tātad Katvar pagastā ir šis autobus, kas patreiz tur ir kursē, ir praktiski nobraukums sasniedz jau 500 tūkstoši kilometrs. Katru gadu jau iepriekšējos gados tendencija ir kad jau 2-3 tūkstoši ir jāiegūt remontos, arī šogad jau šim autobusam 500 tūkstoši remontu, tātad, nu, varam nonākt pie brīdi, kad nojūku vairs nav jau atjaunojams. Un 16 vietrīgais arī, kas veic skolnieku pārvadājums, būtu bijušajā Alojas novada, tātad Brīvzemnieku pagastam piesaistītais autobus, kas būtu nepieciešams, tātad skolnieku pārvadāšanai. Lūgums deputātiem atbalstīt, tad tā gribēšana mums bija lielāka, arī nepieciešams mums ir arī citas mašīnas, bet no tātad izvērtojot iepirkumā bija
piecas mašīnas, tagad no izvērtējām situāciju un iespējas aizņemties, tad no šī nepieciešamā būtu tā minimālā, kas būtu degošo lūdzums atbalstīt kredīt ņemšanai kopsumā 114 tūkstoši plus PVN valsts kasē, lai mēs varētu nodrošināt šos skolnieku pārvadājumus. Paldies, Agri. Lūdzu, Jāni. Man pats precizējuši jautājums. Es šobrīd saprotu, ka transports jāpērk, skolnieks jāpārvada, bet Alojas apvienība, man liekas, ka tu dar centralizēt. Alojas apvienība skolēku pārvadāšanu koordinē. Tad iznāk, kad divzvanie pagasts to dara savādāk, es te īsti nesaprotu. Jo līdz šim Alojas apvienība koordinē, tur attiecīgs cilvēks, kas nokoordinē maršrutus, kur brauks pa labu pa kreisi. Tagad es tā nesaprotu. Nē, jā, tur ir, šeit konkrēti ir no Ozola muižas, kas vienmēr ir bijis, viņam atsevišķi busiņš ir bijis, viņa veda atsevišķi, vēlreiz uzskato. Šeit ir runa par Ozola muižas bērnu nogādāšanu uz izglītības iestādēm. Ne, jautājums ir par to, ka ir Alojas apvienībā ir cilvēks, kas to visu koordinē, un transports ir tā kā viss viņas rīcībā, Alojas apvienības rīcībā. Agris taču stāstīja, ka autobus ir tās, kuri pārkāpumi jau tā, ka nevar vest tik daudz bērnus, cik tur ir. Nu, jau kādas pāris gadus tas ir tiek pārkāpts, un iepirkumi jau organizē pašvaldību. Ozola pārbēdašana visu laiku ir pašvaldības autobusu to organizējis, jā. Un tā kā, ja kurā gadījumā pārējie transporti, kas tur ir ārpakalpojumā un nomas mašīnas, tas ir cits jautājums, tur ir sakārtos, bet šī lieta ar autobusu, tātad, kur ir jau vairākas gadus pārkā un dod Dievs, kā sacīt, visu līdz šim ir laimīgi beidzies, arī autobusu savu ir nostrādājis mikroautobusu, tātad es runāju, par minimālām nepieciešamām prasībām, kas ir patreiz uz skolnieku pārvadājumiem. Es jau nerunāju par to, ka transportu nevajag. Nē, es nesaku, ka nevajag. Es runāju par to, kad vismaz es tā sapratu, kad Alojas tajā teritorijā bijušajā novadā, Alojas apvienība koordinē visu transportu līdzekļus, kā savies bērns uz skolām. Es par to runāju. Tad iznāk, ka Rīvzenieku pagastā ir bišķi savādāk kārtība, kas netiek saskaņot ar Alojas apvienību. Vai es nepareizi sapratu? Es domāju, ka tu pareizi saprot, ka Rīvzenieku pagastā ir ar Alojas apvienībai iekšā. Un Alojas pārvalde koordinēšos jautājums, tā skaita arī Rīvzenieku. Viņam nav atsevišķi republika. Nē, līdz ar to Alojas apvienības transports vienmēr ir rīcība arī pārējām pārvaldēm. Ja kaut ko vajag, tad attiecīgi transports sakoordinē un līdz ar to arī vai kāda cits pagasts var pretendēt arī uz Brīvzenieku pagasts mikroautobus, kaut to aizvest bērns uz mūzikas skolas koncertiem, uz ceisim un tā tālāk. Noteikti. Paldies, par to es gribēju dzirdēt. Paldies. Vīkdienā viņš ir nepieciešams piesaistīt Brīvzemnieku pagastam, bet tālāk jau pārvalda pati koordinē, kur kaut kādu braukšanu sestdienās, svētdienās, nu tad ir sacensības vai kaut kas tāds, nu tas ir viennozīmīgi. Nu, protams, ja autobuss ir pieejams, tad tur tā ir koordinācijas lieta, tas ir skaidrs, valda lūdzu. Ja, nu, man līdzīgs jautājums, tas jautājums, vai to Ozolmuižas, kā saka, autobus koordinē Alojas pārvaldu, vai ņem jau pašām savu koordināciju, kur viņš brauca, no kurien skolnieks ven, tas autobus, kas ir Ozolmuiža. Tātad, tas ir jau valdi primārais ir skolnieku pārvadājumi, ja? Bet tālāk, ko darbība ja autobus ir brīvs, tad, kad nav jāpārvēdās skolnieku, tad koordinē Alojas pārvaldu. Viennozīmīgi. Man jau šķiet, ka mēs tā kā mēģinām maldīties trīs priedēs. Jo... Es atvainojos, es drīkstu jums mazliet ievest skaidrībā. Ievies, Rihard, jā. Ir tā, jā, tieši tāpat kā Valdis arī teica un Jānis, kad visi autobusi ir zem Alojas apvienības. Alojas apvienības sastāda maršruts. Tas, kad viņš ir Ozolmuižā, tas ir skaidrs, ka viņš stāv Ozolmuižā, bet reāli viņu kontrolē un komandē, uz kurien brauktā ir Alojas apvienību,
tā ir mūsu nu, sekretāra, kas ir kāds darbiniece. Es kaut kā izstāstīju jums daudz maz. Es, jā, Rihard, paldies. Es tikai vienkārši gribētu teikt, ka mēs maldamies trīs priedēs. Šobrīd mēs nerunājam par maršrutiem, kādā veidā autobus, teiksim, skolēnu pārvādājumu tieks organizēt. Šoreiz runājam par to, ka viens autobus ir nolietojies, viņš vairs nevar turpināt viņu eksploatēt, un mēs lēmjam par to, mēs piešķiram finansējumu vai vienkārši procedūru, kādā veidā mēs tiekam pie šī autobusa. Kā tur tas darbs tiek organizēts, par to mēs šobrīd nelēmjam. Es jau kādu pretizējumu tikai jautājumu. Jā, jā, jā. Jā, nē, visi pareizi. Uz ko un ko dara. Ja Māri tikt pateica, ka mēs dodam transportu līdzekļu Alojas apvienībai tādu un tādu maršrutu sakārtošanai, tad vispār jautājumu nepaceltos. Te runāja par biezirniekiem, ja teikt, Alojas apvienībā mikroautobus skolēnu pārvadāšanai, vai viņš mītnes vieti, viņam ir Sigulda vai mītnes vieti rozolmojuši, tas jau nav svarīgs. Svarīgi ir tas, ka mēs transportu attiecīgu pasākumu sakārtošanai, pa ko es atbalstu. Ja? Jā, es saprotu, ka varam teikt, Te varētu diskutēt, jā, vai šeit konkrēti pateiks arī, kur tad galā, kur tā problēma slēpjās, jā, varbūt, ka tajā. Labi, kolēģi, vai vēl ir jautājumi? Ja jautājumi nav lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmums pieņems vienbalsīgi. Laikam, Labdien, kolēģi! Labdien, Māri, piedodiet, es neesmu šeit komitejas loceklis, bet es gribēju, man bija pacelta roka. Jā, bet tad jau tagad mēs tevi redzam, bet roka gan arī tad jūs varētu mani redzēt. Kā lūdzu? Arī tad jūs mani varētu redzēt. Nu, ne, neredzēju, tagad tu parādies. Labi, lūdzu, Arvīd. Es drīkstu vienu jautājumu. Jā. Tas būs Agrim Blumer kungam, vai ir iespējams līdz domes sēdēs sagatavot autoparku. Es gribētu, lai saprotu, nu, kas mums novadā ir, cik daudz ir autotransporta un kā viņi piesaistīt. Paldies. Jā. Līdz domes sēdē, tas ir iespējams izdarīt, vai nav? Paldies. Līdz domes sēdē... Nē, no Agrim Blumer kungam, ne vēlākā līdz otrdienu pulksteni, teiksim, tiem 17, kad aizsūt, lai deputāts uz trešdienas vakarā var līdz ar visiem materiāliem iepazīties arī to. Ja tur 5 minūtes pirms domas sēdes aizsūtīs, tad diez vai tas būs tas ko sagaida Arvīds, vai ne? Taisam, kas pieder pašvaldībai, ja, interesē. Nu, jā, pašvaldībai un noteikti jau, ka jums ir jau arī, kam kautiņš ir piestiprināts. Jā, jā. Reāli ikdienā ar to automašīnu pārvietojas, vai būs, vai autobus vienalga. Paldies. Jā, labi. Jā, labi, kolēģi, mēs atkal pusotru stundu esam cīnījušies, un cits varbūt jau no rīta 9:00, ja, tad es izsludinu līdz pulksten 15:15. Kas varbūt vēl paspēja kaut ko iekost vai vēl kaut kā un atgriežamies 15:15, lai varam turpināt finanšu jautājumu komitejas sēdi. Un pāriet pie 16. Darba kārtības jautājums ar valsts budžeta papildu finansējumu piešķiršanu pedagogu tālāk izglītības un metodisko centru funkciju nodrošināšanai. Vārds ziņojumu Valdes kundze, lūdzu Valde. Labdien! Tātad tiek piešķirta valsts budžeta līdzekļi papildus metodiskā darba un tālāk izglītības nodrošināšanai Limbažu valsts ģimnāzijai. Un tātad no valsts budžeta papildus tiek piešķirti 4573 eiro. Un šī te naudiņa tātad ir paredzēta metodiskā atbalsta nodrošinājumam, pedagogiem, dažādiem prezentācijām, materiāliem, to reprezentācijām, kā arī pedagogu tālāk izglītībai. Un pagājušajā nedēļā bijām liecinieki arī tam, kā Limbažu valsts ģimnāzija rīkoja konferenci par vērtēšanu, pašlaik ļoti aktuāls jautājums, Un šajā konferencē bija tātad pārstāvēti pedagogi no visas Latvijas skolām un arī
atsauksmes par šo te konferenci bija no dalībniekiem ļoti atzinīgas. Un tāpēc lūkums ir iekļaut Limbažu valsts ģimnāzijas budžetā šo te valsts finansējumu. Paldies! Paldies, Valdai! Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumu nav, lūgums balsot. Vai mums var nobalsot Valdis? Labi, Valdi maina kādu tehnisku problēmu, vai kā es slēdzu balsošanu un ar pieciem balsojot par lēmumus pieņems vienbalsīgi. 17. Par valsts budžeta kultūra izglītības programmas Latvijas skolu summu finansējumu iekļaušanu Limbažu novada izglītības pārvaldes budžetā. Vārds ziņojumam Valdai. Jā, tātad kultūra izglītības programma Latvijas skolas soma tiek realizēta kopš Latvijas simtgades 2018-19. Mācību gadā un saistībā ar šo te piešķirto finansējumu vispār izglītojošo skolu skolēniem ir iespēja apmeklēt dažādus kultūras pasākumus, koncertus, teātri izrādes, muzeja pedagoģiskās nodarbības un citus ar kultūru saistītus jautājumus. Un tā tad tiek piešķirts šī te kultūra izglītības programmai valsts finansējums 49160 eiro apmērā un lūgums ir iekļaut šo te summu Limbažu novada izglītības pārvaldes budžetā, lai skolas varētu veiksmīgi turpināt apmeklēt šos te kultūras pasākumus. Paldies! Paldies, Alda, par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumu nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 18. Darba kārtības jautājums par Lādzi ar pamatskolas maksas pakalpojumu izcenojumu apstiprinājuši. Šis jautājums jau tika skatīts iepriekšējās komitejās. Tā ideja ir tāda, ka no konkurences padomes pašvaldības saņēma vēstuli, kurā aicināja pārskatīt sniegtos maksas pakalpojumu izcenojumus. Varbūt konkrēti par Lādzi ar pamatskolu informēs direktori Anits Kundze Lūdzu. Saņemot uzdevumu par to, ka ir nepieciešams aktualizēt šīs te maksas pakalpojumu izmaksas, lūdzu ekonomistiem veikt aprēķinus un aktualizēt šīs izmaksas. Izmaiņas ir nelielas internāta diennakts nomas maksai un arī pārējo telpu nomai. Lūgums apstiprināt šo lēmumu projektu un virzīt domas sēdē uz izskatīšanu. Paldies, Anita. Vai kolēģiem ir jautājumi? Tikai var piebilst, ka es ticamāk kaut kādu pārskatāmu līdz, ja nemaldos bija uzdevums 31. Maijas, vai ne? Un tad būs noteikti Salsgrīzes vidusskolas internāta izmaksas vai dienas viesnīcas un arī ģimnāzija. Tas no mums tā kā nākotnē, kas sagaidāms. Ja jautājumu nav, lūgumu balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības par aktīvā nodarbinātības pasākumu algotu pagaidu sabiedriskie darba īstenošanu. Ziņo Monta Landrāte. Jā, labdien, es neesmu Monta Landrāte, bet Monta Landrāte šodien nevarēs noziņot, tāpēc es noziņošu šo lēmumu projektu. Tad tā katru gadu arī šogad Limbažu novada pašvaldība īsteno aktīvās nodarbinātības pasākumu sadarbībā ar
nodarbinātības valsts aģentūru. Un tāpēc ir aprēķināts finansējums, kas tiks saņemts, viņš ir nepieciešams iekļaut centrālās pārvaldes budžetā. Tātad finansējuma summa ir 118,150 eiro. Paldies, Edmund. Vai kolēģiem ir jautājumi? Šķiet ļoti, ļoti vērtīgs pasākums, kur var noteiksim, nodarbināt cilvēkus, kur varbūt nevar tā patstāvīgi darbu atrast. Ja jautājumu nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 20. Darba kārtības jautājums par Limbažu pilsētas Burtnieku ielas daļas ar grāmatu segumu, kas ir paralēlā asfaltētāja Burtnieku ielai, reģistrēšana grāmatvedības uzskaitē un iekļaušana Limbažu pilsētas ielas sarakstā. Skatījām teritorijas attīstības komitejas sēdē, atbalstījām, bet vārds ziņojam Edmundam. Jā, šis jautājums skatīts teritorijas attīstības komitejas sēdē. Tātad Limbažu pilsētā ir Burtnieku ielas daļa, kas ir ar grants segumu, kas nav iekļauta ielas sarakstā, bet kas nodrošinā piekļuvu deviņiem īpašumiem, un tāpēc viņu vajadzētu uzņemt Limbažu novada pašvaldības bilancē un iekļaut ielas sarakstā. Lūgums atbalstīt un virzīt uz domas sēdi. Jā, paldies Edmund par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus ir pieņemts vienbalsīgi. 21. Darba kārtības jautājums par Limbažu novadas Kultas pagasta Vāžas ciema C4 domzīme 134 tridekšņi Liepājumi uzņemšana Limbažu novada pašvaldības bilanci un iekļaušana Limbažu novada pašvaldības ielu un ceļu sarakstā. Turpina Edmunds ziņot. Jā, arī skatīts jautājums teritorijas attīstības komitejas sēdē. Artim bija ļoti labs skaidrojums, es droši vien nespēšu atkārtot viņu, ja kāds vēlas dzirdēt, varētu paprasīt Artim, bet tur arī ir situācija, kad cilvēki ir uzrakstījuši iesniegumu, ka vēlas, lai uz viņu zemes reģistrētu inženieru būvi, tā ir kā vēsturisks ceļš, kas sastāv no diviem pašvaldībai piederošiem zemes gabaliem, bet kas nav savienot, un tāpēc lūgums iekļaut šo ceļu. Ceļa sarakstā. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma Katīnas kapu Viļķinas pagastā Limbažu novadā pieņemšana bez atlīdzības lietošanā. Vārds ziņojumam Jurim. Sveiki. Tad īsumā, kad Limbažu novada pašvaldībā saņemts Latvijas Evaņģēlijas Luteriskās baznīcas Katrīnas draudzes iesniegums par kapu nodošanu bez atlīdzības lietošanā. Izvērtējot iesniegums, konstatēts, ka tie kapi pieder draudzē, nu, un viņi ir 2,16 hektāru platībā. Tad saskaņā pašvaldības likumu, pašvaldībā ir autonomā funkcija gādāt arī par kapu vietu izveidošanu un uzturēšanu. Līdz ar to ir lūgums pieņemt bezatlīdzības lietošanā patapinājumā uz 30 gadiem. No šīs draudzes īpašuma esošo zemes vienību Riežu gatvu 4A Viļķenē kapsētas vietu uzturēšanai. Un tā, kas bija uzdots arī teritorijas attīstības komitejā, tad noskaidroju, ka Viļķenē ir trīs kapi. Viena ir šie Katrīnas kapi. Viena esot krievu kapi, kuri īsti nezina piederību, kam viņi ir, un ir Brīdabas kapi, kur cita draudze apsaimnieko, un pagaidām viņi nav šādi piedokli izteikuši par pārņemšanu. Ja ir vēl kāds cits jautājums, tad lūgums uzdot. Jā. Tātad vai mums ir kādi vēl precizējuši jautājumi, vai kāds vēlās izteikties? Ja nav, tad lūgums balsot.
Ar piecām balsīm par, vienam deputātam balsojot pret, lēmums pieņemts ar balsu vairākumu. 23. Par atsvināšanai paredzēto ilgtermiņa ieguldījumu, atjaunošanu ilgtermiņa ieguldījumu sastāvā. Vārdu ziņojumu Gundegai, Lūdzu Gundega. Kādēļ 2018. Gada februāra noteikuma numura 87. Grāmatvedības uzskaita kārtība budžeta iestādēs 157. Punktā ir paredzēts, ka ja man izdevies atsevināt uz atsevināšanas kontu pārceltos nekustamos īpašumus, tad tie ir jāpārceļ atpakaļ uz ilgtermiņa ieguldījumu kontu. Klāt šim lēmumu projektam ir pievienots nekustamo īpašumu saraksts, kurus man izdevies atsevināt. Un tie ir no 2012. Līdz 2019. Gadam. Lūgums apstiprināt lēmumu projektu un virsīt to tālāk uz Limbažu novada pašvaldību domu sēdi. Jā, kolēģis, var papildināt, jā, kad mēs tā kā devām uzdevumu arī līdz domu sēdēju precizēt šo īpašumu adresi, lai tur būtu nepārprotami, jā, kurā vietā tie atrodās tie. Bet vai jums ir jautājumi par šo darba kārtības punktu? Ja nav, tad lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmums pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par Limbažu novada sporta skolas vecāku līdzfinansējumu audzēkņu dalībai starptautiskās sacensībās futbolā. Saprotu, ka Zaļas kundze nebūs šodien, bet būs noteikās cits no sporta skolas pārstāvjiem būs gatavi ziņot. Jā, labdien! Zaļas kundze ir seminārā, līdz ar to nožiņošu es Lietvedi Solveigu Šlenda kvārā. Limbažu novada sporta skolas audzēkņi kā katru gadu dodās vairākās starptautiskās sacensībās, un šīs ir sacensības jaunajiem futbolistiem Somijā. Pilsētā Vasā, kā jau ir izveidojusies kā laba tradīcija, un šīm sacensībām ir nepieciešams arī vecāku līdzfinansējums. Tāpēc lūdzam apstiprināt šo vecāku līdzfinansējumu, kas ir par katru audzēkni 185 eiro. Vērtībā. Paldies! Paldies par ziņojumu, vai kolēģiem ir jautājumi? Jautājumu nav, lūgums balsot. Valdim kaut kas ar sakariem vai kaut kā ir varbūt uz noris jāatjauno? Paldies! Ar sešām balsīm par lēmums pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par Limbažu novada sporta skolas vecāku līdzfinansējumu audzēkņu dalībai starptautiskās sacensībās basketbolā. Vārdu ziņojumam. Jā, turpinam ar to pašu. Šis ir vecāku līdzmaksājums basketbolistiem, kur dodas arī turnīrā, uzsākot, tā būs viņiem pirmā starptautiskā pieredze. Un šeit vecāku līdzmaksājums ir nepieciešams 170 eiro apmērā. Lūdzu apstiprināt šo vecāku līdzmaksājumu. Paldies par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumu nav, lūdzams balsot. Ar sešām balsīm par lēmums pieņemts vienbalsīgi. 26. Darba kārtības jautājums par Valsts kultūra kapitāla fonda konkursā atbalsta gūšā projekta pamata ekspozīcijas lībiskā piederība 3. Kārta īstenošana. Vārds ziņojumam Ievai Zilveres kundzei lūdzu. Jā, labdien, cienījumie deputāti, Ieva Zilveres kundze nevarēs atbildēt, es noziņošu. Tātad ir saņemts Valsts kultūra kapitāla fonda lēmums par to, ka pilnībā atbalstīts Salcburgas muzeja sagatavotais iesniegums
pamata ekspozīcijas Lībiskā piederība trešā kārta un lūdzam šo finansējumu iekļaut iestādes budžetā un virzīt uz domas sēdi apstiprināšanai. Paldies par ziņojumu. Vai ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums mums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. Nākamais darba kārtības jautājums par Limbažu teātra mājas maksas pakalpojumu izcenojumu apstiprināšanu. Vārds ziņojumam Artai Zundskundzei lūdzu. Labdien visiem! Tātad Limbažu teātra mājas maksas pakalpojumu izcenojums. Iepriekšējie izcenojumi teātra mājai mums ir apstiprināti 2014. Gadā un tie ir novecojuši. Un ekonomisti ir aprēķinājuši jaunus izcenojumus un man lūgums viss ir apstiprināts. Paldies! Paldies par ziņojumu. Jautājumi? Vai kāds vēlās izteikties? Ja ne, tad lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 28. Darba kārtības jautājums par Limbažu apvienības pārvaldes un uz pagasta pakalpojumu sniegšanas centra maksas pakalpojumu izcenā apstiprināšanu. Vārds ziņojumam Mārtiņam Grāvelsiņam. Lūdzu, Mārtiņ. Labdien visiem! Jā, tā kā Umūgas pagasta pakalpojumu sniegšanas centrā nebija iepriekš izstrādāts izcenājums otrā stāvu zāles izmantošanai, tad lūgums atbalstīt un virzīt uz domes sēdi. Paldies, Mārtiņ, par īso un kodolīgo ziņojumu. Vai ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 29. Darba kārtības jautājums. Salzgrīvas apvienības pārvaldes ieņēmumu no nekustamā īpašuma atsaināšanas iekļaušanu budžetā un finansējumu pārvirzīšanu kāpu ielas projektēšanai un autoru uzraudzībai. Vārds ziņojumam Andrim Zundam lūdzu. Labdien, kolēģi! Tātad atbilstoši spēkā esošajam detālu plānojumam un lai nodrošinātu piekļuvi nekustamiem īpašumiem, ir nepieciešams izbūvēt kāpu ielu pa pašvaldības teritoriju aptuveni 100 metru garumā. Ir veikta cenu aptauja projektēšanai un autoru uzraudzībai, kuras summa sastāda 5423,22 €. Un atbilstoši Limbažu novada pašvaldības nekustamo īpašumu atsevināšanas koncepcijai ir lūgums, tātad 50 no mūsu ieņēmiem no nekustamo īpašumu atsevināšanas, tas ir 5423,22 € iekļaut Limbažu novada pašvaldības budžetā nesadalītajā atlikumā un attiecīgi otrs 5423,22 €, kas nepieciešami šī projekta izstrādē un autoru uzraudzībai iekļaut sadzīves apvienības budžetā. Lūdzu atbalstīt lēmumu projektu. Paldies, Andri, par ziņojumu. Man ir precizējuši jautājums, pa kuru vietu mēs tagad pa to veco iebraukto ceļu vietu, ja pa to jauno, kur bija plānotā tā iela? Pa jauno. Jā. Paldies, vai kolēģim vēl ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmums ir pieņemts vienbalsīgi. 30. Darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības attīstības programmas 2022-2028. Gadam aktualizētā investīcija plāna 2024-2026. Gadam apstiprināšanu. Šis jautājums tika skatīts teritorijas attīstības komitejas sēdē, apstiprināts, bet jebkurā gadījumā vārdu ziņojumu Girtam Ielijas kungam lūdzu. Jā, paldies man.
Jā, tātad lēmuma projekts ir saistīts ar to, ka aktualizējam patreiz investīciju plānā dažas darbības. Tas ir saistības gan ar projektiem, kurām esam veikuši, tātad, ja runājam konkrēti par Cēsu un Tīru Mielu, tad esam veikuši tātad būvprojektu izstrādi. Patreiz mums ir procesā iepirkums uz būvniecību un būvuzraudzību. Tātad, lai iespējams, ka mēs nākošajā mēnesī vēl pirms domas sēdzes varētu iesniegt Centrālā finanšu līguma aģentūrā projektu pieteikumu. Tāpēc pēc būvprojekta ekonomikas daļas esam aktualizējuši šīs izmaksas. Tas ir viens. Otra inkopa ir saistīta ar šiem projektiem, kas pagājušā mēnesī domas sēdē tika apstiprināti un tiek atbalstīti iesniegšanai Jurkantē. Trešā rindkopa ir saistīta ar to jau lēmu projektu, ko pirms tam mans kolēģis izpilddirektora vietnieks Agars jau tā kā minēja par šiem te autobusiem. Un ceturtais ir saistīts ar to, kad pašvaldības policijas priekšnieks projektu uzraudzības komisijā informēja par to, ka būtu nepieciešams, lai nodrošinātu pašvaldības policijas darbību, būtu nepieciešams tātad arī iekļaut investīciju plānā šādu te trīs operatīvo transporta līdzekļu iegādi, pie tam ņemot vērā to, ka patreiz ir iespējams arī valsts kasē saņemt aizņēmumu šīs te pašvaldības policijas darbības nodrošināšanai. Ja ir kādi jautājumi, atbildošu. Paldies. Paldies, Ģirt. Vai kolēģiem ir jautājumi? Skatās, ka jautājumu nav. Ir par to patēl. Jautājums vai droši vēl. Automašīnas nomaiņa vai papildus automašīnas tiek iegādāt? Tad ir jāprasa konkrētāk, lai tas runa iet par pašvaldības policiju, ja? Laikam. Jā. Vai... Nomaiņa. Pēcijai nolietojas, jā. Jā, nu skaidrs, jā, tad bija jautājums. Nu jā, jo ir jau paredzēts tās iespējas arī ņemot vērā tā, ka no šī gada 1. Janvāra tagad ir visām pašvaldībām jābūt obligāti pašvaldības policijām, jā, tad ir paredzēts iespēja arī, ka pašvaldības var aizņemties arī, lai nodrošinātu nepieciešamu pašvaldības policijas darbībai. Ja jautājumu vairāk nav, tad lūgu balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsīgi. 31. Darba kārtības jautājums par pasākuma Umurgas pamatskolas salidojums, dalības maksas, apstiprināšanu. Vārds ziņojuma Līgai Lūdzu Līga. Labdien vēlreiz. 18. maijā tiks organizēts Umurgas pamatskolas 170 gadu salidojums. Salidojuma organizatora grupa ir izteikusi priekšlikumu par dalību maksas noteikšanu, kas ir 15 eiro. Lūdzu atbalstīt lēmumu projektu. Paldies. Paldies, Līga, par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmums ir pieņemts vienbalsīgi. 32. Par SIA mikrotīkla ziedojumu pieņemšanu Limbažu valsts ģimnāzijas pilnvērtīgas interneta darbības nodrošināšanai. Vārdu ziņojumam Raimondam. Lūdzu, Raimond. Labdien. Sagatavots lēmuma projekts par ziedojumu saņemšanu no SIA mikrotīkls Limbažu valsts ģimnāzijai. SIA mikrotīkls ir datoru tīkla iekārtu ražotājs Latvijā. Viņš ir kā teikt, liels arī produktu eksportētājs, un viņi visā Latvijā skolā ļoti daudz visu kaut ko ziedotajā skaitā savu tīklu aparatūru. Ziedojums sastāv no 102 bezvedumu raidītājiem, tad ir 19 tīklu komutātori, vēl optiskie moduļi, un jā, tā kā iekšēji noteikumus nosaka, mums jābūt domas lēmumu, lai pieņem šādu veidu ziedojumus.
Var teikt, ka ar SIA mikrotīkls nekādā veidā interešu konfliktā mēs neesam, mums ar viņu nekādi darījumi tiešie nav. Tā kā jau viņi arī mums jau gadus vairākas apakaļ visās skolās ir ziedojuši šīs tīkliekātas, pateicoties viņiem, mums arī skolās tiek nodrošināta bezvadu internets. Un tā jā, droši vien, ka šis arī nebūs pēdējais ziedojums no viņiem. Paldies, Raimond, gan par ziņojumu, gan par optimistisko prognozi. Cerēsim, ka tā arī būs. Un lai vairāk būtu tādi uzņēmēji, kas tā kā ziedo izglītības iestādēm, bet vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar sešām balsīm par lēmumus pieņemts vienbalsī, 33. Darba kārtības jautājums par grozījumiem Limbažu novada pašvaldības iestāžu amata klasificēšanas apkopojumā vārds ziņojumam izpilddirektoram lūdzu. Tad, kā jau iepriekš arī minēja iepriekšā komitejā, šis saistīts ir ar lēma projekta attiecībā par izmaiņām Lauds nolikumā un tieši par izmaiņām arī uzņēmē darbības konsultanti un speciālisti izmaiņās. Tātad, kā redzat lēma projektā, šobrīd no uzņēmē darbības centra sala ir priekšlikums svitrot 4 samata vienības, tā skaitā apkopē sētnieku pārceļot punktā numur 2 redzam, ka tiek pārcelts uz Zalais apvienību pārvaldi, paliks investīcija uzņēmē darbības jautājumus, tiek pārcelts uz centrālā pārvalde, centrālās pārvaldes vadību un uzņēmē darbības attīstības speciālas attīstības un projektu nodeļu. Viss, paldies, var kādu jautājumu. Paldies, Artim, pa ziņojumu, vai kolēģiem ir jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot. Jautājums ir jautājums. Tomēr. Jā, lūdzu. Izskatās atkal tādu. Man konkrēti par salu. Tiek pārbīdīt, es sapratu, trīs svītrot fiziski, kur atradīsies katrs darbinieks, kas tagad tiek izņemts ārā, kā saka, darba, nu, mainīts forma, vai teikt, nodarbinācības vieta vai pārziņas vieta. Nu, kur katrs darbinieks fiziski, viņš būs Ungurpilī, salā vai būs kaut kur citur? Tad šobrīd apkopēs sētnieks, kas bija savā, arī paliek savā, viņš tikai pārēt pakļautību Alas apvienību pārvaldē kā tehniskais darbinieks. Limbažu uzņēmē darbības sociālās uzņēmē darbības centra vadītājs, tad tiek svītrots. Vispār Alas uzņēmē darbības atbalsts centra sāles vadītājs tiek svītrots, savā arī vairāk neatradīsies, un tas būs centrālajā pārvaldē. Uzņēmē darbības konsultants sāldzīvā bākā tiek svītrots un arī sāldzīvā vairs neatradīsies. Uzņēmējums speciālisti salā vai salā vai bākā, kas ir Salcgrīvā, vairs neatradīsies un neatradīsies arī Limbažu. Tad lauc šī brīža esošajā mītnē. Un kas tad paliek bibliotekārs un apkopējs? Kāda tad doma ir organizēt kaut kādas pasākumus? Kas to darīs? Kādā veidā? Šobrīd tātad bāka, nepiedotušam uzņēmē darbības atbalsts centrā, sāla paliks tikai bibliotēka. Bibliotēkā arī pakalpojums tur tiks nodrošināts pilnā apmērā, tā skaitā arī iesnieguma pieņemšana kā kāds nozīmes pakalpojums. Iepriekšējā komitejā jau minēja, ka tātad attiecībā par šiem pasākumiem lielākos pasākumus, ko vadītie, tos noteikti liks organizēt tālāk no kultūras namā, Alais kultūras namā, un mazie pasākumi, kurus ir spējīgi un spēj sakoordinēt un uzmanedžēt, tātad bibliotēka. Mūsu gadījumā
Arī bibliotēkas un kultūras nami jau šobrīd veic dažādu veidu pasākumus. Līdz šim arī Lauta ir veikuši dažādu veidu pasākumus un kaut kādi noteikti arī paliks. Un tātad šeit tiks sadalīts, kurus pasākumus spēja veikt bibliotēkā esot uz vietas bibliotēkā, kurus tātad pasākumus pārņems un labāk spēs nomanģēt alais kultūras nams. Tas nozīmē, ka tiek atkal, kā saka, mūs te viss, iepriekš to es nepiefiksēju, bet tas rāda, ka atkal tiek viss likvidēts pa lielam, nu, solis uz likvidāciju, tā es to uzskatu pagaidam. Tas ir mans uzskats, un es domāju, ka tas uz priekš arī tendēs. Varbūt pārcaut Limbaža kultūrsnam vadītēji strādāt Ungurpilī, lai organizē pasākums Limbaža kultūrsnamam. Tā varbūt, ka būtu arī pareizi, ne? Nē, tāds sarkastiski jautājums, bet tas tā izskatās. Jā, vēl kādi jautājumi, lūdzu, Aigar. Protams, man bija tieši tāds pats jautājums, kā valdim īstenībā, jo tad, kad pirmajā jautājumā mēs runājām par šo te valdes funkciju tur pārcelšanu, jā, man varētu arī jautāt to, vai tur netiek apdraudēt kaut kādā veidā šīs uzņēmē darbības atbalsta iespējas šajās vietās. Nu, es var jābūt, ka es tiešām nesapratu, ko Ilze saka, es tā kā sapratu nedaudz savādāk, bet būtības šis lēmums nozīmē to, un ka mēs likvidējam šos uzņēmē darbības centrus Salacgrīvā un Ungurpilī, un nu, viss, nu, ja nevajag, tad droši. Es kādā gadā mēs pret šādu. Nu, es saprotu, jā, ka cilvēki fiziski varbūt var pievienot pārvaldēt, jā, tas tā viss varētu būt. Bet, nu, mēs noņemam arī visu tās funkcijas, ko viņi tur tar, teiksim, nu. Es kolēģi no balsojot, protams. Jā, es, Aigar, varbūt tas lietas saprotu drusīt savādāk, jā, izvērtējot šo divu vai trīs gadu to pieredzi, jā, un mēs saprotam to, ka mums it kā bija tie trīs uzņēmē darbības speciālisti, bet to īsto to nu, atdevi tā kā īsti nesajūta, un tāpēc viens bija, ka šo uzņēmē darbības speciālisti mēs nekam atdalam nost no pašvaldības aģentūras Lauta, un nu, vairāk vai mazāk viņi iekļauja vienu darbinieku attīstības nodeļā un otru centrālajā pārvaldē. Pa vienu štatu vietu vispār vienkārši tiek samazināti. Ja? Nu, ja mēs sakam, kad ir bijis, ja, teiksim, ir parādīt kaut kādu ļoti, ļoti labu rezultātu, un ka tas mēs tagad kaut ko mēģinam likvidēt likvidēšanas pēc, nu tad droši vien ir jāsauc konkrētas lietas. Bet, nu, es vēlreiz uzsveru to, ka tā kā tā īstā atdeve, to, ko gribēja sākotnēji, kad, nu, tā kā tā īsti nav sasniegt. Un tāpēc ir tas priekšlikums tā kā mainīt, ka viens uzņēmē darbības speciālists būs tā kā darbosies vairāk Limbaža novadā, un otrs uzņēmē darbības speciālists, tā kā gan valsts mērogā, gan arī starptautiski. Varbūt, ka es līdz galam kaut ko neesmu sapratis, ja? Tātad pacēl roku Ilze, un valdim tā ir tā vecā roka, ja viņš tik gribas. Jauna. Jā, skaidrs, jā, labi, tagad Ilze, un pēc tam valdis, jā. Jā, labdien, man varbūt būtu iebildums pret šo te formulējumu, kad esošie uzņēmē darbības speciālisti nav sasnieguši un nav darījuši to, kas ir jādara, jo praktiski ir tā, ka ar šiem te trijiem cilvēkiem ir nodrošināts ļoti liela apmēra darbs, un tas, kādēļ es arī gāju pie priekšsēdētāja un runāju, bija praktiski par to, ka, ja paliek tā, kā šī situācija ir līdz šim, arī salā ir jāveic šīta visa kultūras dzīves un saimniecisko jautājumu pārskatīšana, ka tas praktiski nav izdarāms ar diviem cilvēkiem, un ka noteikti tad ir nepieciešams arī šo te vakānci, kas atbrīvojās Salacgrīvā, tad pārskatīt un šo situāciju kaut kā savādāk organizēt. Jo šobrīd sanāk tā, ka arī pēc šīs sarunas ar diviem uzņēmē darbības speciālistiem arī ir tā, ka ja nav jādara nekādi saimnieciskie vai kultūras pasākumi, arī Lauta to
varētu izdarīt, bet ja tiek uzskatīts, ka nu, ir nepieciešams pārvietot, tad to var arī pārvietot, bet vēl pie viena varbūt arī tad varētu skatīties šo te jautājumu, kas ir saistīts arī ar aģentūras darbību, tīri ar turismu informācijas centriem, jo mēs Covid laikā bijām ar domas lēmumu aizņēmušies, lai, ja tā teikt, vienu darbinieku no salas, kas šobrīd strādā Limbažu turismu informācijas centrā, un tad, kad atgriezīšies šis te darbinieks, kas šobrīd ir ilgstošā tā kā bērna kopšanas atvaļinājumā, tad praktiski ir tā, ka, ja mums tas darbinieks arī atgriežas pie salas, tad Limbažu turismu informācijas centrā paliek viens darbinieks, kas nu, ir par īsu, lai nodrošinātu tādu Limbažu novada turismu informācijas centram atbilstošu pakalpojumu klāstu. Un, tā kā es ļoti strikti iebilstu pret šo te apgalvojumu, tad uzņēmēja darbībā nav sasniegta rezultāta. Paldies! Jā, Ilze, protams, es neteicu, ka nav darīts. Es runāju par rezultātiem, un to norāda arī uzņēmēja konsultīvā padoma. Tas nav ne mans izdomājums, ne mans secinājums, ne tāds. Ja mēs varam pateikt tā, ka mēs esam piesaistījuši tādas un tādas investīcijas, ir izveidojušies jauni uzņēmumi un tamlīdzīgi, ja, tad mēs runājam par šādu veidu rezultātiem. To, ko norādīja pašvaldībai, uzņēmēji konsultīvās padomes locekļi. Ja? Tur, teiksim, protams, ka tur tas domas varētu dalīties vai kā, bet pie pašvaldības vadības, diemžēl, tā ir vērsušies un tā arī pateikuši. Ja? Labi, bet varbūt neizvērsīsim šo diskusiju šādā veidā. Valdis, pēc tam Jānis. Man bija līdzīgi jā, jautājums. Mārs tā saka, nu, nav sasniegts mērķi, kaut kādu nav sasniegts. Ir bija uzstādīt mērķi, kaut kāda investīcijas, cik bija jāsasniedz vai kā. Vai tomēr tiek organizēt pasākumu, tas atbilst. Nu, godīgi sakot, nevar no Limbažiem noorganizēt pasākumu. Kaut tie ir tehniski, jā. Ir labi saplānu ieliet kalendāra, bet tas arī viss. Jā, un kāds skriet un darīt šitie kaut kādu pasākumu vadīt. Tikai, kas to organizēs, tā ir organizācija. Viens ir uz papīra, viens ir tā, bet uz vieti ir uz vieti. Ja? Tas ir tas bēdīgākais, ka atkal tiek viss aizvirs. Es saku, mēs ir bijušā novada Ungurpils, bijušā novada teritoriālojas, jā, trešā lielākā apdzīvotā vieta. Vienīgā pašvaldības iestāde. Un paliek viens cilvēks praktiski. No apkopējas jau nav neka pasākuma organizētas. Ja? Tā kā paliek viens cilvēks bibliotēka, viss, nu, pa salīdzinām pārējiem vietam, ja. Salīdzinām Vildzeni, salīdzinām puiku, es nerunām pa Pāli, ja, nu, kurus. Iesa vietas, ja, apdzīvotas vietas tomēr, kaut kāda pasākuma, ja. Ne, nu, protams, tie pasākumi, jā, tas tur droši vien, ka tur varētu būt tās problēmas, bet es vēlreiz gribētu teikt tā, ka diez vai jau būs tie pasākumi, tie, ko mēs sagaidām. Mēs sagaidām droši vien kaut ko nepavēlta mūsu nosaukums ir tāds. Bet es vēlreiz uzsveru, ja, ka tās pretenzijas ja, par to izvirzīja tieši šī te uzņēmēja konsultīvā padome. Jānis, pēc tam Arvīds. Jā, kolēģi, es te būšu diezgan skarbs. Tad saistībā es jau, ka viņi būvēja, bija pretī, tad vietai, jo tā vieta, neatbilstē tematikai, ja tas būtu būvēts Alojas centrā, tur, kur ir depo ēka, jā, es teicu, ka tas ir pareizā vietā, un bet tas arī pierādās. Tas ir mākslīgi, jo tas bija būvēts ar uzņēmē atbalsta centram. Tur nu nāks uzņēmēji un tā tālāk un tā tālāk. Tas viss nav, un tas viss nav noticis. Uzņēmējiem tādiem ēku nevajag, jo tēc iespējas, internetu un kā lielie uzņēmēji savā starpā koordinē, ne jau ēka, kur atrodas, ir galvenā vieta, kas nosaka uzņēmēja darbību. Tas ir viens. Nākamais, nav jānodarbojas uzņēmēja speciālistam ar kultūras pasākumiem. Tāpēc ir kultūras nams, tāpēc ir Aloja kultūras nams, tāpēc ir Pale kultūras nami un citu,
nodarbojas ar kultūras funkcijām. Nevajag te jaukt. Mēs esam ņēmuši, ka tagad katra iestāde, tātad kultūra taisa, pasākums vajag vai nevajag bibliotekas un dar visu, visu ko vien var, kultūras nam, ko viss dar, uzņēmē centri, ko vien dar, ko tik mēs nedaram. Ja? Bet ja runa par uzņēmē darbību, tad tā ir ļoti konkrēta, specifiska lieta un uzņēmē darbībai, kā tādai jau sali nav nepieciešama. Uzņēmē darbībai ir nepieciešama palīdz salikt sistēmu, ko es arī patreiz saprotu, kad izpildu direktors mēģina to izdarīt, ja, izveidot kaut ko jaunu, kas dot uzņēmē darbību pievienoto vērtību. Šeit man jāpabildina Māris, es ar bez šaubām runājos ar vienu otru, nevar teikt ar visiem, uzņēmēji valdes locekļiem, kas darbojās, tie pasaka to pašu, kad viņi īsti jēgu šādai lietai neredz. Ja? Līdz ar to pilnīgi pareizs ir viedoklis kaut ko mēģināt savādāk izdarīt. Ja? Bet sala tāda, ja nav tā vieta, labs uzņēmē darbība, tā vienkārši mākslīgi radīta lieta, kuru pēc tam domā, kā tagad noslogot. Tu pats kultūras pasākums, tāda aerobikas pulciņš un tālāk. Ja? Tas nav tas, par ko mēs šeit runājam, tā nav uzņēmē darbība. Paldies. Paldies, jā, Narvīd, lūdzu. Jā, paldies par doto vārdu. Mēs Bakmaņa kungam absolūti nepiekrīt. Jā. Pirmām kārtām ir jābūt cilvēkam, kas grib un var strādāt. Tas, kas nebija vajadzīgs, visticamākais ir staicelē stārķi muzeja. Bakmaņa piemineklis, jā. Ja? Bakmaņa te nav nekā smieklīga, jā. Ja? Un es pilnībā piekrītu, ka atkal ar izpildu direktoru mazājums, ka rociņām tiek darīts netīrais darbs, jā. Ja? Paldies. Paldies, Sarvīt, par viedokli valdi, lūdzu. Jā. Vēlreiz jau tas apliecina vien, ka tiek mērķi lēnām sasniegt, jā, jādabu iestādi tīri, jo Jānim jau bija cipari jau nosaukt, jau zinām laika apakaļšajai iestādē, tā kā viss uz to iet. Paldies. Vai kāds no kolēģiem vēl vēlās izteikties? Jā, man jautājums, es te iepriekšējā diskusijā no Bakmaņa kunga, ka tad sadzirdēju tādu teikumu, ja, kad, nu, tā kā plāno kaut ko uzlabot šo uzņēmē darbības nu, jomā, kaut kas būs vietā. Varat paskaidrot, kas tad būs tajā vietā? Nu, tāds bija teikums. Kad, tad nepaskaidrojot, vai tā Māris nepaskaidroja, kā ir paredzēt? Nu, varbūt tad es palaidu garām satvainojos, jā. Nu, labi, varbūt tad precizē Arti lūdzu izstāst to, ko stāstīja teritorijas attīstības komitejas sēdē, kādi plānot tieši ar šiem te uzņēmē darbības speciālistiem, kas un kādā veidā tiek plānots? Mm. Tad uzņēmē darbības attīstības speciālists, kas būtu attīstības nodaļā klāt arī pie attīstības plānošanas un dokumentiem pie projektiem, gan dialogu veidošana, gan informācijas labākajā apratē arī starp uzņēmē darbiem, tātad uzņēmē darbības veicējiem, tātad no šīs speciālista pamatā tiks sagaidīt darbs ar vietējiem uzņēmējiem, viņa interešu izzināšana, nogādāšana domē attīstības nodaļā un otrādi, tātad tas darbs, kas notiek pašvaldībā attīstības nodaļā un mūsu projekta sadaļā tiek nogādāts arī uzņēmējiem, ko uz dialogu un informācijas atgriešana darbs uzņēmē darbības padomē, ja tāda būs vai konsultīvā vai kāda tika veida padoma. Un šis speciālis, tātad, tā ir šobrīd Sabīna, mēs ar viņu esam runājuši, viņa arī piekartus nākt un strādāt šeit. Tātad viņa arī turpinās iesākt to un ļoti labi ziņo esošos darbus pienākums un problēmas. Tātad viņa arī pārņems visus uzsāktos projektus un projektu konkursus. Otrs speciāls palīgs investīciju un uzņēmē darbības jautājumos tiks piesaistīts pie centrālās pārvaldes un tiks padots tieši priekšsēdētājiem un izpildu direktoram. Attiecībā uz šo speciālu tad mūsu mērķi un plāni nākotnē ir viņu nodarbināt tieši kā ārējo speciālistu, kas tad sadarbotos dažādās
faktiski visās ar uzņēmējdarbību un investīciju saistītajās institūcijās un biedrībās Latvijā, Latvijas līmenī. Un noteikti mūsu mērķis un plāns ir iesaistīt viņu arī Eiropas līmeņu plānošanās, investīciju biedrībās, uzņēmējdarbības biedrībās un dibināt kontaktus pēc iespējas. Un tad arī vērtēt šī konkrētā cilvēka pienesumu un pasniegt tos rezultātus, kur tad viņam būtu arī izvirzīt. Bet nu, tas būtu piesaistīts jau tieši pie priekšsādātāju konkrēta uzdevuma veikšanai pie vadības. Tālāk. Paldies, Arvīd, lūdzu. Jā, paldies. Vienīgais gribētu teikt, kāpēc iepriekš Alojas novada laikā salai bija aizņemti laiks. Ja? Iepriekš, jau mēnesi uz priekšu bija rezervēts laiks, lai varētu notikt pasākumu. Tātad tur bija pareizais cilvēks. Jūs ieliekat cilvēku, kas acīm redzot, nezin, kas viņam jādara, vai viņš neprot darīt, vai negrib darīt. Ja? Un pēc tam jūs pasakat, ka nekas jau nesanāca. Tad varbūt jāsāk ar to, ka jāatrod normāls speciālists. Nevis un visu vajag nolikvidēt un slēgt. Paldies. Paldies arī par viedokli. Vai vēl kāds vēlās izteikties? Ja ne, tad lūgums ir balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Ja vēl tas... mums te nav pabeigts. Ja tagad ir pabeigts. Tātad četrām balsīm par, pret divām balsīm lēmums ir pieņemts ar balsu vairākumu. 34. Par Valsts kultūra kapitāla fonda mērķa programmas Latvijas skolas Somas satura radīšana konkursā atbalstu gūšā projekta muzeja pedagoģiskā nodarbība. Ugunsvīru piedzīvojumu stacija īstenošanu. Vārdu ziņojumam Ievai Lūdze Ieva. Ja tā būs no sevi atkal. Jā, labdien, cienījamie deputāti, kolēģi. Tātad ir saņemts līdzfinansējums kultūra kapitāla fonda mērķprogrammas Latvijas skolas Somas satura radīšana un Salacgrīvas muzeja struktūra vienība Ainažu muzejs. Ir saņēmis šo finansējumu, lai varētu realizēt muzeja pedagoģiskās nodarbības ugunsvīru piedzīvojumu. Lūdzam šo finansējumu iekļaut iestādes budžetā. Paldies. Paldies, Evija, par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Vai valdes varētu nobalsot? Aldis, var balsot vai ne? Ja nav, tad es slēdzu balsošanu ar četrām balsīm par, lai mums ir pieņemts. 35. Darbkārtības jautājums par sadarbības līgumu par multimodālās agrīnās intervences programmas STOP 4 domzīme 7 ieviešanu un īstenošanu Limbažu novada slēgšanu. Vārds ziņojumam Līgai, lūdzu. Lai Limbažu novada pašvaldība varētu uzsākt agrīnās intervences programmas STOP 4 7 īstenošanu, kas ir paredzēta bērniem ar uzvedības grūtībām, ir nepieciešams noslēgt trīspusēju sadarbības līgumu ar Valsts kancelēju, Kognitīvu behaviorālo terapijas asociāciju, Limbažu novada pašvaldību.
Šī programma finansējums no valsts kancelējas, tā tad ir speciālistiem, kurus piedāvājam mēs, tie ir divi psihologi un divi pedagogi. Pašvaldībai ir jānodrošina telpas un ēdināšana. Vienas intervences ilgums ir aptuveni 2,5 mēneši. Plānojam, ka mēs varētu apmācīt vairākas intervences grupas pedagogus. Tie varētu būt līdz 8 līdz 10 speciālistiem. 2024. Gadā pašvaldības līdzfinansējums nebūs nepieciešams, to mēs radīsim izglītības pārvaldē. Paldies, lūdzu atbalstīt lēmumu projektu. Paldies par ziņojumu, vai ir jautājumi? Ja jautājumi nav, lūdzu balsot. Tad ar 5 balsīm par lēmums ir pieņemts. 36. Darba kārtības jautājums par finansējumu piešķiršanu un līgumu slēgšanu ar pretendentu iepirkumā Limbažu novada sociālā atbalsta un veselības veicināšanas stratēģijas 2024. un 2030. Gadam izstrāde. Vārds ziņojumam Janai. Lūdzu, Jana. Jā, Limbažu novada pašvaldības iepirkuma komisija ir veikusi iepirkumu Limbažu novada sociālā atbalsta un veselības stratēģijas veicināšanas 2004. Līdz 30. Gadam izstrādei. Un iepirkumā uzvarējis ir pretendents SIA Sīvita Latvija. Un viņi ir ņemot vērā, ka viņu tā piedāvātā līguma cena ir 9800 eiro. Lūgums ir atbalstīt piešķiršanu 11858 eiro apmērā, kas sastāv šo piedāvāto līguma cenu 9800 plus 21% PVN. Un arī lūgums iekļaut kārtējās Limbažu novadomas sēdes lēmumu projektā šīs izmaiņas grozījuma Limbažu novada pašvaldības domas saistošos noteikumus pār 2024. Gada budžetu. Šīs lēmuma projekts jau ir nobalsots un atbalstīts sociālo un veselības lietu komitejas. Paldies par ziņojumu. Vai kolēģiem ir jautājumi? Lūdzu, Aigar. Precizējuši jautājums. Tad, kad mēs izsludinām iepirkumus visām šīm te stratēģijām, turismam, kultūrai un sociālai, teiksim, tās specifikācijas, kas tur tiek izsludināts, viņas tur būtiski atšķirās vai viņas principā tiek sludināts viens pret vienu? Jautājums varbūt tāpēc ir, ka nu, tās cenas arī, es saprotu, ka kultūras tā stratēģija tur kaut kādā laikam bija 7000, mums tur vakar stāstīja, ka izmaksā šeit, būtībā mēs maksājam 11000. Jā. Man šeit, Aigar, es varu tā kļūdīties, bet man liekas, tajā vienā momentā pa 10 000 kultūru nekā nevarēja dabūt, tur pat parādījās cipari 15 000. Es ļoti precīzi nevarētu pateikt, bet tur man liekas, ka tomēr atšķirās tās tie tās. Nu, vakar mums tā kā stāst. Nu, tad varbūt es arī, varbūt neprecīzi, bet es zinu tikai to, ka Ilze teica, ka turismam viena daļa viņi bija paši tā kā darījuši, ja, tad tur bija kaut kādi 5 000 nepilni. Evija, laikam, grib precizēt ar kaut ko, ja? Es vēlos tikai papildināt Aigara Leksniņa sacīto. Jā, Limbažu novada kultūras stratēģijas izstrādē izmaksā 7 000. Tas informācija, ko vakar sniedz, ir korekti, ja? Jā, tas jā, bet Evija, vai tiešām nebija rudenī, ka tur stipri vairāk tā nauda bija tā kā prasīt, ka tur neviens nepieteicās? Tad, kad mēs sludinājām iepriekšējā gada rudenī, tad jā, mums divas reizes nepieteicās vispār neviens pretendents, pēc tam pieteicās un bija 13 000, un tagad mēs sludinājām pāris mēnešus atpakaļ, un tad pieteicās 5 pretendenti,
ja es pareizi atceros, augstākais arī bija 11 vai 12. Jā, un, jā, tā kā katrai nozarei man arī kolēģi jau te papildina, droši vien ir tā sava specifika arī. Paldies, jā. Vai Aigars saņēma atbildi? Nu, jā, principā saņēmu. Es uzmetīšu, es patīk sakot, es uzmetīšu atstām cenu aptaujām tām specifikācijām. Man vienkārši tā. Es tagad... Es varu papildināt. Ja, jā, Aiga, lūdzu. Jā, es tā kā esmu iepazinies ar cenu aptaujām, un ir, viņas ir atšķirīgas, būtiski atšķirīgas. Un, ja mēs, piemēram, salīdzinām kaut vai, teiksim, kas bija kultūras stratēģijas izstrādējuma šī sociālai jomai, tad sociālajai bija daudz lielākas prasības, gan pretendentam bija īpašas prasības, gan arī sarežģītāk šī specifikācija. Un, nu, teiksim, jā, salīdzinoši daudz, teiksim, kvalificētākus izstrādātājus prasīja sociālajai jomai. Tā kā ir adekvāti tas, ka viņi ir lielāk šī cena. Paldies, Aiga, par skaidrojumu. Vai ir vēl jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar četrām balsīm par un vienam deputātam atceroties lēmums ir pieņemts. 37. Darba kārtības jautājums par projektu siltumnīcas efekta gāzes emisijas samazināšanu Limbažu novada pašvaldības publisko teritoriju apgaismo infrastruktūrā. Iekļaušana budžetā. Varbūt Ģirds īsi un konkrēti var mums noinformēt. Jā, paldies par vārdu. Teritorijas attīstības komitejā informēja deputātus, tad laikam beidzot mēs pēc pusotra gada nonāksim līdz tam brīdim, ka mēs varēsim uzsākt realizēt šo te projektu. Nu, īsos vilcienos ir tā, ka ir bija vairākas šīs te iepirkuma procedūras pārstrīdēšanas, vēl līdz pat šī gada martam iepirkuma uzraudzības birojā tika izskatīts un galva rezultātā tika atzīts, ka mūsu iepirkuma komisijas lēmums ir pareizs. Nu, es uzreiz vien pateikšu vienu, ka arī iepirkuma uzraudzības biroja lēmums ir administratīvs akts, un to tīri teorētiski var pārsūdzēt, bet nu, es ceru, ka tā nenotiks. Bet labi, bet par lietas būtību, jā, tad patreiz ir tā, ka virzamies uz priekšu. Ja sākotnēm ja mēs bijām plānojuši pēc projekta ekonomikas daļas, ka tie ir nedaudz pār pa 350 tūkstošiem, visas kopējās projekta izmaksas, jā, un arī, kā jūs pusotru gadu, ne, gadu laikam atpakaļ lēmāt, par, ne, tas jau bija pusotru tomēr, lēmāt, jā, tad mēs gājām uz šiem te 59% no pašvaldības, jā, un pārējais, tātad, no otrādas atvainojas, 59 no fonda un pārējais no pašvaldības. Bet veicot tātad šo te iepirkuma procedūru, tad mēs redzam, jā, ka šie te līdzekļi ir būtiski samazinājušies, jā, un kopējās projekta izmaksas, tad redzam, ka ir nedaudz pāri par 227 tūkstošiem, un, nu, tuvākā laikā ceram noslēgt līgumu, uzsākt šos darbus, un plāns 4 mēnešu laikā līdz rudens sezonai arī nomainīt šo te apgaismojumu. Ja ir kādi jautājumi, atbildēšu. Paldies. Paldies par ziņojumu, vai kolēģiem jautājumi. Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar 5 balsīm par lēmumus pieņemts 38. Darba kārtības jautājums par Limbažu novada pašvaldības domas saistošo noteikumu grozījumu Limbažu novada domas 26. gada 28. septembra saistošajos noteikumus numur 20 par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu Limbažu novadā nodošana sabiedrības viedokļa noskaidrošana. Jautājums skatīts teritorijas attīstības komitejas sēdē atbalstīts, bet varbūt Līga dažos vārdos var pateikt šī te lēmuma projekta būtība. Lūdzu, Līga. Labdien, jā. Dažos teikumos tas būs tā, ka pagājušā gada decembrī Eiropas komisija ir apstiprinājusi jaunus de minimis atbalsta regulējumus, kā rezultātā mainās Eiropas Savienības komisijas regula 1407/2013 uz regulu 2023/2831.
Un līdz ar to mums arī ir jāveic saistošo noteikumu grozījumi. Atkal šis te saistošo noteikumu projekts jādod sabiedrības apspriešanai un skaņošanai ministrijām. Tas viss. Jā, paldies, Līga. Vai kolēģiem ir jautājumi? Var pateicoties Eiropas institūcijām. Lūdzu, Aigar. Vienkārši jautājums latviešu valodā, ko tas pēc būtības mums maina, tikai regula nosaukuma mainās vai tur kaut kas apakšā ar vēl, jo es tur skatos tur pa vienu vienotu uzņēmumu, kaut kas tiek runāts, es neesmu viņus, protams, pētījis. Nu tā, divos teikumos. Divos teikumos būs tā, ka mēs sniedzam pašvaldību nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumus bioloģiskiem lauksaimniekiem. Un šī, ja mēs nenomainām saistošos noteikumos to regulu, tad mēs pēc 1. jūlī tā kā nevaram vairs piemērot šos atvieglojumus. Es domāju, ka Aigars prasīja par to, vai Līga var informēt, kas ir tās būtiskās izmaiņas tajā regulā, vai tur kaut kas tāds, kas varbūt, ja es nesaprotu Aigara jautājumu. Pilnīgi precīzi, jā. Varbūt, ka man arī Inga pieslēgties nodokļu administratoru. Bet varbūt tad daram tā, ja mēs šobrīd nevaram, tad varbūt uz domas sēdi vienkārši papildus informēt, kas tad ir tās būtiskās lietas tajā regulā izmainīts. Lai, jo, nu, Aigaram arī ļoti labi saprotams, ka viņš strādā tieši ar tā joma, arī kas tieši tā precīzi ir. Ja? Tieši tā, Māri, jā. Es to es arī gribēju saprast, ne, jo nu, es tur tā vienkārši sapratu, ka tur arī tagad bioloģiski varēs saņemt nu, kā uzņēmums, kā tur kā privāti personi, kaut kā tur visādi tur tās bīti tie noteikumi, ja. Vienkārši kas mainās pēc būtību, vienkārši latviešu valodā, nevis regula valodā. Nu tā. Paldies. Tā regula valoda nav daudziem saprotam. Jā, tad līga uzdevuma, es domāju, ka saprate, ja, kas tā kā būtu nepieciešams, ja. Vai kolēģiem vēl ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums balsot. Ar 5 balsīm par lēmums ir pieņemts. 39. Darbkārtības jautājums par Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrijas piešķirtā finansējuma augstas klases sporta sagatavošanas centra darbībai 24. Gadā iekļaušana Limbažu novada sporta skolas budžetā. Vārds ziņojumam Līga ziņos, ja? Jā. Vai kāds no sporta skolas? Līga ziņos, jā. Jā, lūdzu Līga. Jā. Izglītības un zinātnes ministrija ir piešķīruši Limbažu novada pašvaldībai valsts budžeta līdzekļus par kopējo summu 31 570 eiro, lai nodrošinātu augstas klases sportistu sagatavošanu centra darbības laika periodā no 24. Gada 1. Janvāra līdz 31. Decembrim. Lūdzu šo finansējumu iekļaut Limbažu novada sporta skolas budžetā. Paldies! Paldies Līgai par ziņojumu, vai kolēģiem ir jautājumi? Jautājumi nav, lūgumu balsot. Kaut kas, Aigar, tev tur tā kā ir kaut kas ar sakariem vai kā? Nē, man rādās, ka paldies darbkārtībā pieņemts jūs balsojums pāri. Vai interesanti, man Aigars. Jā, labi, tad, ja tur kas, tad, nu jā, tagad parādījās, ka viss ir ok. Tā, ar 5 balsīm par lēmums ir pieņemts. 40. Darba kārtības jautājums par grozījumiem Limbažu novada domes 2024. Gada 25. Janvāra lēmumā numuru 31 par Limbažu novada pašvaldības šī gada kultūras un sporta pasākumu projektu. Lāk ziņojumu Evijai, lūdzu Evijai. Jā, labdien, cienējumie deputāti un kolēģi vēlreiz. Tātad atbilstoši februāra domas sēdē izvirzītajam uzdevumam, esam precizējuši Limbažu novada pašvaldības 24. Gada kultūras sporta pasākumu projektu, atšiferējot katru kolektīvam piešķirto finansējumu jubilejas pasākumu organizēšanai. Tādēļ lūdzam veikt grozījumus Limbažu novada domas 25. Janvāra lēmumā. Kolektīvu lielajām jubilejām ir piešķirts 10 000 eiro pie Limbažu novada kultūras pārvaldes. Ar grozījumiem finansējums tiks iekļauts attiecīgo iestāžu budžetā, izdalot atbilstošu pasākumu.
Lēmuma projektam informatīvi pievienot kolektīvu lielajām jubilejām veltīto pasākumu apvienotā tāmi, kas atspoguļo finanses līdzekļu proporcionālo sadalījumu. Pēc domas sēdes februāra mēnesī tika sasaukt arī šo četru iestāžu vadītāju attālināta sanāksme Alojas kultūras un bērnu jauniešu centra vadītājas, Salzburgas kultūras centra un Limbažu kultūras un vadītājas, kur pakļautībā darbojās šie kolektīvi, tika piedāvāti divi varianti, kā mēs varētu šos līdzekļus šīm jubilejām tā teikt, sadalīt. Viens no ierosinājumiem bija vienādās daļās, un otrs priekšlikums bija sadalīt aprēķinot procentus un tad aprēķināt no šīs kopējās summas. Ekonomists ir šos aprēķinus veicis, noteikts arī koeficients, un pielikumā jūs varat arī iepazīties ar to summu, cik kuram kolektīvam šai jubilejai šis finansējums tiek piešķirts un arī sadalīts. Varbūt arī Lāsma Liepiņā var papildināt manu ziņojumu, ja deputātiem ir vēl kāds jautājums. Es saprotu, ka mums ir Dāvis, un pēc tam arī Arvīds parādījās attēlā. Droši vien ar Arvīdam arī būs jautājums. Bet labi, Dāvi, lūdzu. Man divi paredzējuši jautājumi. Evī, tu minēji par 10 000, bet tajā Excelī, kur ir tās tāmas, tur ir apakšā 11 600 vai arī... Kā? Jā, tas bija viens precizējošs jautājums, ja? Tātad, jā, pirmais. Jā, tad bija arī norādīts jau lēmuma projektā, kad finansējums, tas, kas bija iepriekš piešķirts kolektīviem, kas attiecās uz Alis, kora jubilēju un uz Pernigels kora jubilēju, tad šīs divas summas tiek piesummētas klāt šiem 10 000. Tāpēc ir šie 11 600, kas ir kopējā summa, kas, no kuras tika aprēķināts šis proporcionālais sadalījums šiem četriem kolektīviem. Ok, es sapratu, jā. Un otrs jautājums, es vienkārši izgāju tāmēm cārpa tām pozīcijām un... Jāsaka tā, labi, viena pozīcija ir, nav tāds pozīcijas apskaņošanas pakalpojums, nu, atšķirās diezgan ievērojami, ja paskatās tam, ko arī Mālē apskaņošanas pakalpojums ir 200 €, tad Pernigelē ir 1 000 € un Ausaka teātrim ir 400, un atšķirība ir līdz 2-5 reizēm, vienkārši vai tas atšķirās no tā, kas to sniedz, vai arī tur kaut kāds tas apjoms ir kaut kas, vai kas to tikai ietekmē? Tas ir atkarīgs no pasākuma specifikas, tāpēc arī šīs summas atšķirās. Mhm. Ok. Paldies. Vēl jautājumi? Man vismaz es tā kā neredzu, ka kāds vēl gribētu jautāt. Ja nav, tad lūgums balsot. Tātad. Ar divām balsīm par vienam deputātam balsojot pret un vienam deputātam atturoties, ir rādās, ka lēmums ir noraidīts. Bet kurš man tagad varēs skaidrot, 4 cilvēki it kā kvorums tā kā ir? Jeb, nu jā, no 7 republikāntiem 4 piedalās, un lēmums ir, kurš man šo paskaidrot no juristiem, kāpēc viņš to rāda, ka pieņemtais lēmums ir noraidīts. Nu, es nezinu, kāpēc viņš ir noraidīts, jo balss izšķirās. Viņš tagad parādījās pieņemts. Tagad parādījās pieņemts, jā. Tā arī vajadzēja būt. Jā.
Tad ir 41. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma Zemzaru ceļš, Staicils pagastā, Limbažu novadā, attiecīgo kadastra numuru nodošana valstī. Vārds ziņojumam Gunitai. Lūdzu, Gunita. Ir saņemts iesniegums no akcijas sabiedrības Latvijas valsts meži ar lūgumu nodot zemes vienību Zemzaru ceļš, Staicils pagastā bez atlīdzības akcijas sabiedrībai Latvijas valsts meži. Tās darbības nodrošināšanai. Zemes vienība ir 600 kvadrātmetru liela, tas ir uz tās atrodas ceļš 103 metru garumā. Un tas ir kā ceļš turpinājumam Latvijas valsts mežu ceļam. Lūgums atbalstīt zemes vienības nodošanu Latvijas valsts mežiem. Paldies par ziņojumu, vai kolēģiem ir jautājumi? Ja jautājumu nav, lūgums balsot. Tātad ar 4 balsīm par lēmums ir pieņemts. Līdz ar to lemjošos darba kārtības jautājumus mēs esam izskatījuši, bet pie informācijām es lūkšu vārdu, lai mums ziņo Elīna laikam, jā, vai jā, Elīna Rūtentāls kundze lūdzu. Piencienījamie deputāti! Jaunatnes starptautisko programmu aģentūra aicina Limbažu novada pašvaldību piedalīties projektā Digitālā darba ar jaunatnes sistēmas attīstība pašvaldībās, kļūstot par tā sadarbības partneri. Projekta mērķis ir izveidot mūsdienīgu, ilgtspējīgu un uz mērķgrupas problēmu risinājumiem vērstu Digitālā darba ar jaunatnes sistēmu pašvaldībās. To sasaistot ar citiem pašvaldības pakalpojumiem, tā skaitā e-pakalpojumu attīstību, lai nodrošinātu jauniešiem plašas iespējas attīstīt un pielietot savas digitālās prasmes, jo īpaši jauniešiem ar ierobežotām iespējām, tā skaitā jauniešiem no sociāli mazaizsargātām grupām, ievērojot viņu vajadzības. Projekta ietvaros ir paredzēts īstenot mācību programmu darba ar jaunatni veicējiem, Pēc šī mācībā šī komanda izstrādās šo digitālo sistēmu un izstrādās projektu. Redz, tiks iesniegts šī gada beigās, oktobra beigās, novembrī. Projektu finansē Eiropas Savienības atvesaļošanās fonds un Limbažu novada pašvaldībai projekta ietvaros pieejamais finanšu atbalsts ir 41,798 eiro. No kuriem 50% var lietot tehnoloģiju iegādai, kas paliks pašvaldības īpašumā. Pašvaldībai no seviem līdzekļiem būtu jāsedz pievienotās vērtības nodoklis, kas maksimālajā apjomā sasniegtu 8777 eiro, plus līdzfinansējums 10%, kas tiktu atgriezt pēc atskaits iesniegšanas 2026. Gadā. Projekta īstenošana ir paredzēta 2025. Gadā. Par šo vēlējos jūs informēt jau šobrīd, jo domas lēmums uzsākot šo projektu nav nepieciešams. Tas būs nepieciešams novembra beigās, decembra sākumā, bet tā kā šī nauda, kas ir līdzfinansējums paredzēts par pievienotās vērtības nodokli, ir diezgan liela kopsumā, gandrīz 13 000, Un šī nauda būtu jāiekļauj jau 2025. Gada budžetā. Vēlējos par to informēt jau šobrīd, ka mēs vēlētos šādā projektā piedalīties un lūgt jūs domas par to. Jā, paldies, Elīna, par informāciju vai kolēģi. Es varbūt uzreiz neuztvēru to summu, ko tas pašvaldībai izmaksās. Pašvaldībā ir jāsedz pievienotās vērtības nodoklis, un tas ir 8777 eiro, plus 10% no kopsummas, kas ir 4199, kopā gandrīz 13 000, no kuriem tiks atgriezti šie 10% pēc atskaišu iesniegšanas, bet tas notiktu 26. Gadā. Jā. Man personīgi uzreiz grūti atbildēt, man tad jājautāja, ko par šo domā
izpildu direktors, kā viņš redz tās budžeta iespējas, it kā jau tie 8-9 tūkstoši nav tā lielākā summa, bet šogad mums tas budžets ir gana saspringts, bet varbūt pirmais pirms izpildu direktoram, varbūt mūsu komitejas locekļi lūdzu, varbūt arī, ko jūs domājat par šo projektu. Es varbūt gribētu saprast, ko mēs kā pašvaldība no šī projekta iegūstam, kāds tas pienesums un kas tiek sagaidīts tieši no mums kā pašvaldības puses, kas ir mūsu ieguldījums projektā, kas vai pedagogi mums tur piedalās vai kas tieši. Projekts ir vairāk vērsts uz jauniešiem ārpus izglītības iestādēm. Visi jaunieši, mērķa grupa ir jaunieši vecumā no 13 līdz 25 gadiem. Šo sistēmu ieviesīs un īstenos darbinieki, kas ikdienā strādā ar jauniešiem. Vēlams ir maksimāli plaša šī jaunieša grupa, ne tikai jaunatnes darbinieki, bet arī sociālais dienests vai biedrības organizācijas pārstāvji, kas ikdienā darbojas ar jauniešiem. Un šis ekonomiskais ieguvums, šī ir liela summa, par kuru var iegādāties tehnoloģiskās iekārtas un arī visādas programmatūras un izstrādāt sistēmas un programmas. Un ar šīm sistēmām un programmām tā kā ir mērķis, lai strādā šie jaunieši, viņi var izmantot un attīstīt savas prasmes un integrēties vai kaut kā tā? Jā. Projekta uzdevumi ir attīstīt digitālo darbu ar jauniešiem. Būs jābalsta pašvaldības darbs un jāizvērtē uz vajadzību analīze, izvirzot konkrētas prioritātes digitālajiem darbam ar jaunatni pašvaldībā. Apzinot, kādas ir šī brīža problēmas, kādas ir šīs mērķa grupas problēmas iesaistīties ikdienas dzīvē. Un kā piemēri ir, kad, piemēram, digitālais Rīgas brīvprātīgā darba sistēmas ieviešanai pašvaldībā nodrošināšanai, vienlīdzīgu iespēju nodrošināšanai, hibrīdu formāta jaunas pasākumu īstenošanas attīstīšanai vai jauniešu integrācijai un līdzdalībai. Paldies. Varbūt man ir, Elīna, tas priekšlikums ir, kad mums jāpieņem tas lēmums? Lēmums par šo projektu būs jāpieņem novembra beigās, tad, kad projekts jau tiks izstrādāts, bet tas ir brīdis, kad jau ir sāks strādāt pie nākošā gada budžeta. Un tas nozīmē tā, ka teorētiski finansējums būtu jāparedz nākamā gada budžetā. Bet tad man ir lūgums varbūt, ka varētu apkopot tos te potenciālos ieguvumus. Nu, tā mēs tā kā noklausījāmies, bet nu jā, cik nu atcerās, cik ne, un tad vienkārši deputātiem nosūtīt. Tas būtu man šķiet tā korekti, kad mēs saprotam tad to, nu, kā es saku, to reālos iegūmus. Tas šķiet, ka tas nav daudz prasīts. Nē, nav. Jā. Labi, kolēģi, vai ir vēl kaut kas, kādam citiem arī jautājumi ir? Ja jautājumu nav, tad es saku paldies Elīnai par informāciju. Milzīgs paldies visiem deputātiem, kā arī visiem darbiniekiem. Šo saspringto dienu, bet pie rezultāta beigās esam nokļuvuši gandrīz. Nu, laikam mums pirmais gadījums, ka mēs pārceļam arī komitejas sēdi uz nākamo dienu, bet daudzas lietas mēs daram laikam pirmo reizi un arī pēdējo. Bet, nu, tā kā tā, tāda teritorijas attīstības komitejas deputātes tikšanos rīt pulksten 9:00. Pāriem visiem paldies un veiksmi turpmākajos darbos. Paldies un uz redzēšanos!